Lūdzu, kolēģi, par tiem skārnību. Kādas izmaiņas iebildumi? Labi. Tā pirmais ir kūte, kas pirmā uzveda finanšu pārskatu un budžeta izpildumu. Tā, patiešanā trūzoliņa, ja? Būtiskā pierādītāja neto apgrozījums ir par 4% mazāk kā plānots un par 12% mazāk kā 2021. Pusgada izpildus. Tālāk sekos pie realizācijas apjomiem, detalizētāk mēs nozīmēsim tālāk ziņojumā. Saimnieciskās darbības rezultāts ir būtiski labāk nekā plānots, bet viņš ir nedaudz sliktāks, kā tas ir iepriekšējā gadā. Būtiskākais tātad ir ūdens apgādes plāns, to var detalizētāk apskatīt 51. Lapspusē. Un šeit vēršam uzmanību uz to, ka ir gan paceltā ūdens apjomas mazākas, gan arī nodotais ūdens apjomas tīklos ir mazākas, salīdzinot ar 12. Gadu pirmā pusgada rādītājiem. Ja mēs ejam pie realizētā ūdens apjoma, tad kopā ir ieņēmumi samazinājušies par 5%, attiecīgi arī ūdens patēriņš ir kubikmetros samazinājies par 5%. Samazinājums lielāko ties veidojās par 8% juridiskajām personām, un tas ir konkrētu ostu teritoriju esošu uzņēmumu patēriņu samazinājums. Fiziskā mums personā patēriņu grupā samazinās par 3%. Par savāktiem un attīrītiem notekūdeņiem tas samazinās kopumā pret iepriekšējo pusgadu par 15%, un arī naturālā izteiksmē ir samazinājums būtisks un pamatā tas ir saistīts ar juridisko personu savāktu attīrītu notekūdeņu apjomu samazinājumu par 29%. Kopējais samazinājums ir gan kopējā, gan atsevišķā tīkla lietotājiem. Fiziskā persona grupā ir samazinājums par 4%, budžeta iestādēm ir neliels pieaugums, kas ir naturālos rādītājos. Ja ir jautājumi no par ūdens apgādes. Gan lielākais samazinājums ir tieši atsevišķi artiklā, kas ir Ventamaņaka Senesam un Ventspils naftai. Gan viens, gan viens uzņēmums ir sakārtojis savu tehnoloģiskos procesus. Ventspils nafta agrāk skaloja savas lielās tvertnes ar grūtsūdeņiem un grūtsūdeņu apjomiem. Tagad viņi ir tā kā kaķera augstspiedēna līnijas ir atvērts un tagad tas apjoms ir vajadzīgs jau sviķi mazāks. Tad ir to gan realizētais ūdens, gan arī novadītē notikūdeņi apjomā samazinājušies. Tamaņāk servis, cik es zinu, sakārtojas lietus ūdeņu savākšanas sistēmu, un arī tas apjomis tika tagad mazāk pārkūt. Jā. Jūnī dzīvotē. Iedzīvotājiem, labi, kā mēs arī skatījāmies, šis ir pusgads, viņš nav galvenais rādītājs, tātad uzskaita tiek veikta pēc deklarētā, gada beigās, kad ir inventarizācija, viņš izlīdzinās. Bet iepriekš jau gada pusgadi samazinās? Skaitītāja, rādītājs deklarē pats iedzīvotājs. Un ja viņš nedeklarē pilnā... Domā uz to atjomu, ka tur tika jau izmaiņas pusgads, viņš jau ir apmēram, ja pie tās lielās skaita, viņš jau izlīdzinās, viņš jau nelēkā. Nu, mēs to apskatīsimies pēc salīdzināmies. Nu, es domāju, ka tagad vasarā vienkārši visi deklarē, daudz ir to priekšu. Pagājušos rētas varu, ko ir šī vasara no pagājuma, ko jūs mums stāstat, kas ir saules apmēķi? Tātad veids inventarizācija gada griezumā tās svārstības nav tik lielas. Iespējams, būs samazinājums, bet ne par 3%. Nē, bet vienalga, nu, kas mazāk patērē, kas paliet zobu vairāk, nu, jābūt ir... Šādai parādībai, nu, kas ir aizbraukuši daudz dzīvokļu tukšu. Nu, jāskatās, jānozē. Pirmajā rāvienā ūdeni kā dzēra lieta un tā dzēra, lieto, bet vairāk nozog vienkārši. Nu. Vai skaidītājs sabojai, vai vēlas, ko tu vēl izdarīji? Tagad, ne, tu to esi, tev jautājums, ir vadītājiem, viņš jau to nezinu. Es tagad tieši to pateikt, ne, un tagad nāks inventarizācija, no šīs nedēļas ir organizēta, un tad mēs... Deļus mēnešus skatoties, mēs to dabūsim? Nē, inventarizācija būs dīmēņš. Dīmēņš, kāda griezumā skatoties? Nu, labi, tad arī kā skatoties. Bet tur jābūt skaidri. Labi, tālāk. Tā, nu, pa bilāmas, tātad būtiskākais pircēja pasūtīt. Pardon, kas mums bija kanalizācija?
Jā, tur tas lokālais tīkls arī ir. Ko? Ar ko informēt? Jā, labi. Tātad pircēja pasūtītāja parādu bilancē. Un šeit ir kopējais pircēja pasūtītāja parādu bilancē un ārpus bilancē ir palielinājis par 3% jeb 16 tūkstošiem. Un, ja mēs skatāmies, ir par fiziskām personām, personu parādu pamatdarbības pakalpojumiem samazinājušies par 2%, bet ir būtiskākās izmaiņas, salīdzinot ar iepriekšējo pirmo ceturksni, tieši ir 84% pieaudzis juridiskajām personām. Pamatā tas ir saistīts ar to, ka lielākais patērētais vien tamaņaks realizācijas apjomu palielinājuši pret pirmā ceturkšņa rādītāju. Šeit ir grafiski parādītā informācija vairāk gadu un ceturkšņu griezumā, un kopumā mēs redzam tādās tendences, salīdzinot, kā tas ir iepriekšējos gados bijis 30. Gada pusgadā tieši, ka tā pīķis vairs tik augsts debitoru pieaugums. Jā, jā, bet zilais vietni pielielumā ir šaubīgi. Attiecībā par šaubīgajiem debitoriem, salīdzinot ar pirmo ceturksni, ir samazinājums. Šaubīgiem debitoriem. Ir samazinājums arī. Jā. A ne ir palielinājums pret tā, nu, iepriekšējā gadā, viss pareizi. Pret iepriekšējā gadā ir, bet te ir arī informācija, ja mēs gribam apskatīties, ir arī detalizēti uzsvērdīt, cik ir brīdinājumi, 36 atgādinājumi par parādu esamību, no tiem 30 atgādinājumi. Tāpēc es neiemotāju par to, ko dara, lai atņem parādniekiem cīnības, jo tāds ir kāpēc tāds lēciens. Jo sociāla-ekonomiskā situācija rāda jūtnīgi situāciju, sākot ar pensiju pieaugumu, gan ar darba algas pieaugumu, gan arī gājumības maksājumus pusi mazāk cilvēku un pabalsti mazāk, un tad līdz ar to tas maksāt spējīgais pieprasījums viņš ir labāks ne tā pirms kādi, bet debitori parādi ir pieauguši. Šaubīgo. Šaubīgo, jā. Protams, tiem, kas iestājas maksājus termiņš, tiem ir samazinājies. Bet nu šaubīgi ir pieauguši. Līdz ar to tas ir jāuzskata, ka tā ir zaudēta nauda lielā mērā. No šaubīgiem arī atpūst. Ja mēs skatāmies, tad šaubīgie debitori otrajā ceturksnī ir izveidots uzkrājums 69 tūkstošiem, bet atgūt ir 115, tātad labāks rezultāts ir salīdzinot ar pirmo ceturksni. Un neskatoties uz to visu, šaubīgo debitoru atlikums ir lielāks, nevis mazāks. Ja jau tik skaisti, kā tu stāsti, tad vajadzēja būt samazinājumu, bet ir pieaugums. Tāpēc jautājums, kāpēc? Nodaļa ir analizēts, uzņēmums ir analizēts. Tas ir vairāk kārtīgi analizēts un pamat ir iezīmējušies tie jautājumi. Varam aktualizēt atkārtoto jautājumu. Ir dzīvokļi, kas nemaksā ilgstoši un tādi ir nevienīši. Saprotat, sociāla ekonomiskā situācija savādāk to virzienā, saprotat, neloģiski tas viss ir, neloģiski. Visa aina ar šiem šaubīgiem debitoriem, varbūt tur vērtēšanu sistēmā mainīts, gan uz gada beigām, gan pirmais ceturksnis, gan otrais, visi ir pasitiesot, visu laiku lielākie. Par 9. Gads, 10. Visi krīzes gadi ir vislabāk. Viņi pieaugus laika. Nu, mums jau kaut ko ņemot ārā no bilances, varēs? Šie zilie visi izņem no bilances. Tas ir ārpus bilances, ja vizie doties uzkrājums. Jā, bet pasties kāds lēciens. Katru gadu izveido. Bet pasties kāds lēciens. Sagatavosim detalizēt analīzi par šo gadiem. Kad? Es mēršu. Kolēģi? Jā. Labi, lūdzu. Tā, nu naudas līdzekļu atlikums ir pietiekami liels, bet tas ir arī ņemot vērā faktu, ka uzņēmums realizēja ūdenzēmniecības trešo kārtu.
Un tātad arī ir nobīts ūdens saimniecības trešās kārtas realizācijā, kā rezultātā arī tie brīvie nav līdzekļi pārcēlās un nāk šogad sākuma pievietojumus. Mums nepaliek kā dobīti uz ziemu? Cerams, ka nē. Ir jautājums ar sporta jau cerams. Par kādiem? Par sporta jau izrunājiem. Par tāds pirdiem. Šobas, ka sporta jau par pārējiem šo. Nu, Johai, sporta jau. Es ir dizeri, kas spēlē. A, kas palīdz? Vidzis, ka neiet, jā, bet tā gribētos. Ka jāpārtais? Ka jāpārtais šobrīd. Ka ir par, par atstāt vecos. Pareizišs jautājums. Nu, pareizišs. Bez seguma nedrīkst atstāt viens pilies. Jūsu pasūtītā objekcijas. Gan lai komunālā pārbūt labās. Abiem ir. Kad mums tos apjās. Tā nedrīkst būt. Nekādīt bez seguma ielas. Nu, bez cietās seguma tādās. Jā, labi. Tālāk, kas? Tā, nu, tad pēc zāzēns vēl, ko es minēju iepriekš. Buļotas disciplīnas kādā. Budžet disciplīna ir vērot, tātad ir par 4% mazāk ieņēmu kā plānos, ko mēs jau iepriekš izinām, attiecīgi izdevumi ir par 15% mazāk, jo 260 tūkstoši būtiskākais, kāpēc ieņēmumi ir mazāk, tāpēc, ka kredīta resursi pret plānotājiem ir samazinājuši, kredīta procentu maksājumi. Viens iemesls, kā ir pietiekami zemi mainīgā likme, kredīt maksājumiem, kā arī kopumā ir mazāk izņemt kredītu, kā sākotnieki plānot un priekšlaicīgi veikt atmaksas jau esošajiem kredītiem. Tad ir ekonomija virknē izdevuma pozīcija, tā skaitā degvielas. Ir atsevišķi pozīcijas, kurās ir nedaudz virs plānotā, tas ir piemaksas, bet viņš izlīdzinās no tā kopējā darba samaksas fondi ietveros, kas ir plānots, nu, starp kodiem ir korekcijas nepieciešams. Tad ir nedaudz pārsniegts pusgadā reprezentācijas izdevumi, kas ir saistīti ar kapitāla sabiedrības 45 gadu jubilējas pasākumiem. Gada griezumā tas netiks pārsniegts. Un ir nodeva sabiedriskā pakalpojuma regulātoram. Tad tā ir samaksāta pirmā pusgadā un gada griezumā viņa izlīdzināsies. Tas ir arī par budžetu. Disciplīna. Bet, bet jums ir ieguldījumi naudas klausumā, un būtu skatulīcība pusgadā. Kāpēc? Un es nevienīcī, trešā kārta 44% mazāk nekā plānos. Tā tas ir aizkavējās, un jūt tev daļu objektu. Tas pats Ozgals. Kāpēc? A, Ozgals mēs jau tā kūdīgs jau. Kūdīgs jau aizkavējās, tāpēc kūdīgs jau. Nu, ir jāveic korekcijas projektos, kāpēc komunālās daļas lietas ūdeņu, tas ir par lietas ūdeņu. Nebija ūdeņas apjomā korekcijas, bet kausinieki. Mums ir vietu kopā ar kausinieki. Tie trīs objektais, ko esmu kausinieki. Tur, kur jūs neat, jūs jau te ir tas, kur jūs pasūtītājs. Jā, mēs visu pasūtītājs, mēs esam kopīgi, nu, visu ir kompleksās jūs un mūsu. Tā ir nekur, nekur nekāda kavēm nav, ja ir kaut kur kavēm, tas ir komunālās Ozgals un sporta, jau tas viss komunālās, komunālās pārvaldes dēļ, ka bija vēl iesākt vēlāk objekti, arī bija jāvēst korekcijas. Kas esmu par korekcijām? Tehniskos projektos? Jā, tehniskos. Tas ir liels sumāri. Nē, sumā tur nebija nekas, tur vienkārši mainīt, teiksim, kaut kas bija izņems, kaut kas bija pielikts, sumā tur nekas nebija mainīt. Kā ir to paskatīties komisija? Un tad sainīts, ka kāds izmaiņas bijušas, ja, jo, ja tas ietekmē, teiksim, sporta ielas nodošu vienoši, nu, tad tā ir nopietnis jautājums. Kas, kā vēl, kā vēl? Sporta iela bija tādā, ka... Labi, labi, tagad tas nav... Tas jau kāds nav tikai ūdens, tas, ka ir komunālās pārvaldes galvenokārt. Nu, mēs tagad skatām ūdeni, jā, jā, nevajag visu kopā. Tagad mēs skatām ūdeni. Jā, kaut kādiem skatīt. Tehniskais projekts ir viens uz to. To jau var atrauk skatīt. Nē, nu, protams, nu, tas ir policijam bijis tas projekts, protams. Jā. Nē, nē, jūs vienkārši sakāt revizijas komisija, viņai jāskatās. Nē, jau revizijas komisija, finanses budžeta komisija. Jā, nu, vai jā, revizijas komisija jāskatās kopā ar komunālu pārvaldu, nav pārvaldu. Jā. Tā, kas vēl jūs, Rita? Mainīgā daļa, jā? Jā. Sanāk, sēkšu labi? Jā.
Lūdzu, ko tas sieviš tā labi? Darba samaksmēs, vai darba vai nevītās? Es vēršu, jo esi... Atbilstoši debitora labjām pieaugumam tiek veikts korekcijas. Kāds ir procesi? Trīs procenti neizmēs, vai? Jā. Pārējais tu visi atbūst nav? Jā. Tā? Ko tu saki? Pirmīgi, jā. Kolēģi? Jā, jā. Jā, labi, trīs. Paldies, lūdzu, vai? Budžeta prozīmē, kā vēl? Budžeta prozīmē, lūdzu. Tātad es nostādīju būtiskākās lietas. Ieviesniegt grozījumu, kā rezultātā ir būtisks uzlabojies zemeskās darbības rezultāts, ko mēs tālāk nozīmēsim. Naudas līdzekļu atlikums, gada beigām ir vienmēr. Bet kāda jēga tagad kaut ko tādā grozīt, nu tur būs faktiskā izpilda? Kāda jēga jums tagad? Ir lietas, ko mēs esam saskaņojuši jau pirms tam, un par ko... Nav komisijas lēmums, jo kas nav? Nav komisijas lēmums bijis. Nu, tad to arī tad skatam, nevis tiek. Es budžeta beigām palicis divar pusi mēneši, ko tagad tur mainīt kopējos rādītājus bilants, pieš kam? Ko tas dod? Ko nedod? Es tikai piekuriģēju, ka nav pareizi saplānots. Labi, tagad tu personāli izmaksā? Es domāju, ka to nekādas izmaiņas tur nav vajadzīgs. Labi. Ja iet runa par budžeta izmaiņām, tad iet runa par budžeta izmaiņām, kuri kaut kādi. Vats kaut kas ir lemjumi jautājumi, kur nevar vadītājs tērēt naudu, tad es viņiem budžetā kaut kas cits paredzēts. Jā, tad pa tām lietām personāla izmaksas, tātad bija juridiskie pakalpojumi, ir plānot šobrīd, tā kā ir pārtraukts ar juridisko firmu tās pakalpojumu saņemšanu, tad šobrīd ir paredzēts, ka izveidot jaunu tātad vienību jurists, un tas atalgojums tiek nodrošināts kā atalgojums. Tāpēc tagad tas jādara, ja budžetā tas nebija paredzēts? Ir pārnests no viens, kā pakalpojums, pārnests uz augu. Mēs atbalstam, ja tad esam cilvēks man. Kolēģi? Un attiecīgi to visi izdrošināt. Resursi pats, pēc tas pats. Saustarpējies, jā. Jā, mēs speciālis atrast. Nu, izmanām šo, ka jūs turējāt atrast speciālisti. Nu, atpīgi, ko dar? Labi, tālāk? Tad ir nākošais ir palielināt Latvijas ūdens saimniecības un kanalizācijas asociācijā, kurā uzņēmums dalās dalības maksas par 1010 vatiem papildus maksājums. Kāpēc tā? Vienkārši agrāk bija viens izpildirektors, tagad asociācija pieņem divi cilvēki, bet ir to viņam, nu, ir kā bija jāpalien, tad ar balsas maksas. Nu, ko tu dari tās sancijas? Vat asociācijas darbu, tu strādā pie ūdens. Nē, nu tu pasaka, ko viņi labi izdarīs, tā, ka viņi tur almu saņem un varbūt darbā nāk, viņi tas vēl pamaz. Ko viņi labi izdarīs tā asociācija, jo priekš ūdens? Tiek izstrādāts ūdens saimniecības likums pie tā, tiek tagad tiek strādāts. Asociācijas tiek strādāts, jā, strādā. Bet viņi kompetenti strādā. Jā. Nav jums viņu vietā jāstrādā. Arī. Bet asociācijā priekšē tur ir tie dažādi uzņēmi, un katram ir, varbūt, kāreiz arī savas redzējums, ja tā tiks teikt uz problēmu, jums ir viņēt. Nē, nē, asociācijas strādā aktīvas, arī saimā šobrīd, kad ietver arī par šiem līgums leikšanām, vai ar mājām, vai ar iedzīvotēm, pat tieši tur arī tieši ar mājas domāju, tas asociācijas vadītāji. Nē, nē, mums ir ļoti labs kontakts. Es atbalstu. Jā, es atbalstu, mums tieši un labs. Kolēģi? Viņi pēc savīts vienīgajās Un tad pa iegādēm saistībā, nu, tad mēs nekuriģējam investīcijas, kas pārbīdās uz nākošo gadu, to mēs saglabāsim, bet ir atsevišķi iegādes, kas ir pamatlīdzekļos nepieciešams. Tātad tur ir grāmatvedības programma saistībā viens moduls pārējai uz eiro, kas ir tā kā nebija plānots gada sākumā. Un tad ir atsevišķi pozīcijas, kam vēl vajadzēja papildus izmaksas. Tas ir divi datori. Viens perforators un viena elektromagnētiskā pulsmeri. Nu, kāpēc divi mēneši pirms finanses gada beigām jākuriģē budžets? Vēstuli ir ierakstīti jau vasaras vidū, vienkārši to nākas komisija ir tādi jautājumi, kas ir akcijas. Mēs priekšā, tā kā jūs sakat, mēs to sākam, mēs ilgi sēdējam, vai vispār virzību grozījums, vai ne, un tad nolēmām, ka vismaz
stāstāt, ka jūs pie... Tāpat tas iepirkums, viņš jau tagad nenotiks, mums jau ir kopējais iepirkums uz šitiem datoriem visu. Tas ir iekļauts kopējā iepirkuma. Tā jau no kopējā iepirkuma, kas tagad ir bijis, jā, šogad. Kolēģi? Atbalstam. Un tad ir būtiskākais, ko mēs arī bijām sākotnēji plānojuši sanatorijas ielas ūdensvadas atdzīves kanalizācijas tīkli iegādu. To vairāk reiz skatījies gan attīstības komisijā, gan ekbuģu komisijā, gan Latvijas dzelzceļu. Tāds maksājums šeit ir paredzēts. Kur nesaprotams? To, ko mēs pērkam no dzelzceļa, to sanatorijas ielas ūdensvadas atdzīves kanalizācijas tīkli iegādu. Trešais punkts, jā? Jā, trešais punkts. Bija. 10 000 vairāk, tāpēc vairāk? 9326. Viss tīk. Tur 9, es nezinu. Sanatorijas ūdens. Ah, 9, jā, sorry, jā. Un papildus. A, kāpēc tur vairāk jāmaksā? Nav vairāk, mums nebija tāda pozīcija ieplānē vispār. Ā, tur papildus sarunas sekmī, es apstāju. Jūs jau daudz palīdzējāt, nu tas ir īcīgi mēl tālu. Es biju domājis, ka tas jau nokārtas. Ir nokārtas? Nē, nokārtas. Nokārtas. Kolēģi, tā mēs paņemam tas, kas mums vajadzīs. Jā, un tad ir sadzīves kanalizācijas tīkla rekonstrukcija lielā prospektā 53-55, tur bija virkne saraksta ar Ventspils domu, kas ir akceptēts, un tā kopēja izmaksa 5000. Tas ir papildus? Tas nebija plānots budžetā. Kāpēc tam? Tur vienkārši kausinieks veids viens ikprojekts, kur uz pieslēgumu un atklājas, ka tur visās prāvās. Tad, kad bija lielā prospekta rekonstrukcija uz pašai saules, jā, jā, jā. Tad tā piemiļošā māja, tur tika konstatēts, ka arī kanalizācija ir pretkritums, līdz ar to bija iešpagalmā bija jāpārbūvē kanalizācija. Viņi nevarēja to pieslēgumu, tas ir vēlāk. Loģiski, jā. Loģiski. Mēs. Kolēģi, iedod nav. Nu, tas arī viss attiecīgi to, ka nepildās nobīdes trešās kārtas realizācijai par 400 000 mazāk kredīta saistības. Es pārcelsies uz nākošu gadu tādas korekcijas, bet tās tur nesniegt. Tās nav vajadzības. Nu, viņas nepārsniedz limitu. Mēs redzam gadu beigās pārskatā reāli laimības nostur. Nu, budžeta viss nepārskatā. Lūdzu, kolēģi, kādi jautājumi ir vēl? Nav. Nav? No, labi, paldies. Paldies. Saldēnas brīvdienas jums. Tā, komunālā pārvalde. Aha. Komunālā pārvalde. Jā, kas tie par projektu grozībē būtot saimniecībā? Kas ietekmē, kas mēs aizkavējas šitātie? Kuldīgs uz Kuldīgs uz sportiem. Mēs projektojam, ka inženieri jau mēs tur pataisam no platās ielas, mēs pataisam, lai veloceliņš būtu. Vēl jārās, tas posms, mēs no Vasariņš ielas līdz Zeņģeļa uztaisam kā veloceliņu. Kur iens? No Vasariņš ielas līdz Zeņģeļai, inženieri ielai. Tur mēs kā veloceliņu uztikām. Mēs to skatījām komisijā. Jā. Kuldīgs ielā mēs ar Kuldīgs ielā, man ir tas projekts, viņi teiks tāds, viņš novērts un viņš apārtaisam pēc labākiem. Ar sportu ielu? Sporta konkursu īgādās mēs divreiz. Tu bija tāds dārgās sens. Kā tam ir mēs beigās iepļāvās tīmēk. Ne, tur jābūt cietā seguma uz dievu, vai var? Nu, izskatās, ka vajag uzspēt. Tas tās vienīgais ir sporta ielu, tas, kas tās ir novērts. Jā, bet tu padomi, bet sporta ielu tur ir pasākumi, tur ir jādīvi sniegs un viss nevarēs normāli apkalpot. Nē, vispār no būnīca ir tā, ka visi objekti man ir oktobri, bet izņemot sporta ielu. Tad ir visi jaudas pāris, un mēs tikai sporta ielā ar oktobri. Visi jaudas, tu ir. Tas jau neko. Nu, visi baigi, visi akcentējušies visu sporta ielu, tad tā, ka es teicu, neapaliek. Nu, tas ir. Visi darīs, vai neapaliek? Visi tiek darīts. Ģenerāls švāks tiek sporta ielā. Kas tu ir ģenerāls? Vaidināts. No jaudas ņem. Nu, lai ņem subčiks, kāda problēma? Subčikiem jāmaksā to terminālajies tretisvešiem. Pēc dzelzceļa jau neizskatās. Pēc dzelzceļa stācijas jau neizskatās.
Nē, stacijas jau sagat ir labi. Labāki? Jā, labāki. Jums ir stacija mazāk svarīgs kā tiek. Nē, bet visu čina. Jā, nu labi, nu tur jāsasmīgs apmīgāt. Nedrīkst nekādā gadījumā, ka paliek uz ziemu redzējumu. Protams, jums. Tā, labi, pa pārskatu. Jā, tā ir par pārskatu. Pusgads. Pirmais pusgads, jā, bilāns ir iestādējis 46 miljonu. Nesauc tos bilāns, nepaliekties, jā. Par tendencēm, ko jāpēc? Par tendencēm. Krājumos mums pie gada pārskatīja, kad ir nepabeigtā celtniecībā dažādi projekti. Un lai pārvaldēja tehniskie projekti, kas bija, kur aptuveni 180 tūkstošu lat. Apmērā tie ir apsavināti šī pirmajā pusgadā. Līdz ar to viņi ir ārā no krājumiem, to arī auditori akcentēja. Un viņi pusgadā vēl ir pie debitoriem, bet viņi otrā pusgadā jau ir ārā no debitoriem. Attiecīgi saņem tinklu. Tā rezultātā ir apjoms rūdinājums krājumos. Par kreditoriem tur nekādas īpaši akcentu nav. Tur ir Eiropas projekta realizācija, līdz ar to tur tas kreditoru apjoms, kas saglabājās. Līdz ar to tu grāmatvedību, tas ir tas vienīgais apstākls, kas būtu akcentējams. Savukārt par budžeta izpildie runā, tad ir trešajā labs pusē redzams attēls. Pirmajā attēlā mēs redzam, ka ir pašvaldības budžeta finansējums, ir lielākā sadaļa. Nevajag tāds struktūrāls, nav. Struktūra, šķirot uz priekšu, mēs redzam, ka ir maksas pakalpojumi, pēc ko budžeta iestādi attiecīgi iekasē, tie ir 200 tūkstoši pirmā pusgadā, redzam, otrajā attēlā stabiļos kāds ir šīs tendences. Pirms lielākā sadaļa ir ugruži, kur ir faktiski pirmā pusgadā 160 tūkstoši, bet kubos ir 67 tūkstoši kubos, un 20. Gadā bija 37 tūkstoši kubi. Tas ir tas, kas veido maksas pakalpojumu pieaugumu ieņēmumu sadaļā. Par debitoriem kādā? Ja atgriežamies pie debitoriem. Ja par to vienmēr vajag pateikt? Jā, jā. Viņas ir tam iestājis maksāšanas piedmiņš. Nav. Gribāmas maksājumi par tādu lietu? Nav. Ir nav? Nav. Ja nav, nav, pasaka, ka nav izskatījumi. Man jautājums, medus ieva, vai ja tā nav nodot? Otrā pusgadā. Otrā pusgadā. Šis ir 3. jūnija. Bet fantāzijas skatot, te ir nodot? Viņa arī viņa nebija samaksāt. Uz pirmo pusgadu nebija. 3. jūnija nebija izbūvējis jau bija, bet nebija noskatot. Jā. Kā pasūtīt tās plānotas izdevas budžeta pa tiem darbiem svirzieniem, tur viss ir kārtība? Jā, budžeta disciplīna ir ievērota, tā kā neko budžeta disciplīna nav pārkāpta. Labi. Ir pilsētas uzturēšanai tendences ir 10. Apspusē. 10. Jā. Tātad, nu, sākumā ir sāra pirmā tabula infrastruktūras programma, kur, ok, tur iet, bet būtot apjomiem, bet otrā tabula ir pilsētas uzturēšanas programma. Tur mēs redzam, 13. Grads ir 7. 8. Kolona, un 13. par 12. ir 10. 11. Kolona. Tāds ir izmaiņas 13. gada budžets un 12. gada budžets. A kāpēc tā milzīga pieauguma ir biela tīrīšanā? Ietri tīrīšanā? Mērķis no tīrīšanā jau ir tas tarifs. Komunāt pacēlu tarifu, bet tas arī spaidās. Kas otrs reizi? Tas ir varbūt tā samakaļ nekā. Tā jāskatās, kur ziema būs. Tas ir pa faktiski. Es faktē nevaru. Varbūt neizdara darbu un raksta papīrus, ne? Jā, tendence ir tāda, ka šajā pozīcijās ir pieaugums, bet mēs pārmējām redzēt, ka kopumā budžetā vajadzētu komunālās pārvaldes budžetā kopējā jāiekļaujās. Es tur vajadzēs pārdalīt pozīcijām, iekšē pārstrukturizēt.
vai kopējā budžetā nekādu būtisku papildus resursu nevajag? Nu, akabēc zāles pļaušana 70%. Jā. Tas pa faktu, tas viss tā ir. Protams, ir katrs gads savādāks. Kapu uzturēšana 16% pieauga. Tas arī kontēneri? Atgrunta kontēneri cenu pieauga. Bet apjoma 7%. Tas mums. Nu, tā ir tā tendence. Apjoma nu, bišķiņ plēšās arī, bet, bet tendence ir tā, ka nelegāli atkritumi nonāk tur. Tur ir. Tur ir jācīnās. Nu, jācīnās. Jāķer policiju vai pastrādi. Mums ir kontakts ar policiju. Ir. Nu, un ceļus atbīt drošības pasākums, tur Luksetpola uzturēšana pieaugums, ceļuziņu uzturēšana, ielu marķiešana. Nu, marķiešana, tas ir vienmēr, tas ir nomarķis pirmajā pusgadē, citiem mēs kā katru gadu marķējam. Nē, te man ir sētos tikai pusgads pret pusgadu, jā. Es neskatos, es saprotu. Ne, šogad bija vairāk bišķiņ plānējumi, mums bija tas termoplasts šogad vairāk bišķiņas līdz nekā piepriekšot gados. Jā. Šim pagadiem tur mainās, mēs uz termoplastu diviem gadiem liek. Sanitārie pasākumi dzīvnieku skaita ieradušošanai. 1,3 reizes vairāk. Tas tur kaķi vairāk? Tas bija Rainbow, tas bija tas suņa patērs. Mēs tur mēs tam klātu apjumu, tas tur reiz bija. Kas tur, tas atgādas budžeta mūsu? Neiebrauksim auzās? Nē, šī sanitāriem atbilst. Kopumā, es teicu, komunālajai pārvaldei jāiekļaujās kopējā budžetā, bet struktūrāli vajadzēs grozīt. Bet tā tendence ir strauji pieaugumi. A kāpēc apgaismojumā 4% pieaugums? Naturālā izteiksme, ko man ir nav. Te rakstīsim. Mēs jau būtu bijos nākārt. Jaunas. Tik daudz ieņemēja. Ja mēs ir jaunās ielas, kad vienot. Vot. Ja tas uz enerģijas patērīt, tās lampas visas ir atsūja. Tāpēc kaut kur lasīgu, pēc padomju laika lampas. Mēs, kad nomainījām lampas, ir normāli. 98. Gadu mēs. Mēs, kas jūs ir atliekums. Sikai lampas. Jā. Nu skaidrs, te kā tev nav nekādu uzstāstu, jā? Kolēģiem lūdzu, kurš jūs arī tādi jautājumi? Arī nevajadz. Tā, lūdzu, kas par kas vēl? Viss, jā. Jā. Tā būtu distinīva. Tā, mums nekādu mainīgā dēļ nekas? Nē, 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 mēs tādā liekas. Lūdzu, kolēģi, ir jautājumi? Nav. Nav? Nav. Nav. Paldies. Kopējais apjoms 25 tūkstoši pieaugums par 9 tūkstošiem un arī tādi šaubīgie debitori, nekstatīvi Macklu, Jūslāka kafēnīca, kurā šis te pieaugums būtu savīdzinājums būtisks. Savukārt vispārējie debitori tie ir kārtējie norēķini, kur nav daudz. Akcentēt. Šobrīd no debitora kopsums uzkrājums izvērtot 7 tūkstoši vārtu apmērā. Tas ir par to naskubiem? Tā ir skaitā. Lielākā daļa. Un kas vēl? Tā ir liela summa priekš kultūras centrs. Par tāls mūnu, tūkstoši vārtu. Kas ir tāds ir parāds? Parāds, ka mums jūs izvērtot. Kam tas ir? Tā ir es strādā. Jā, par kapēnītis no kultūras centra. 3 gadi, jā, mēram, mēs 3 gadi jau viņš sēdēja. Tur ir tiesas, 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 tiek pamazām. Tam jau jāveid uzkrājas, tas ir no reāls.
Nu, tagad mēs varam apspēdzot, viņš jau liek ieguldīt, un tas paliek mums, tā kā kopumā jau mēs esam ieguldīt. Šis ir kaut kā? Viņš paliek parādāt šo sumu, bet es jau viņam ģedot būtiski. Nu, tas pēc līgumi, viņam mums šitas bija jāmaksā. Šis ar, protams, bija jāmaksā. Jā. Bet ir kaut kā nekos nevien. Nu, tas pirms, kur iemūrētas, tika arī ko paņēt, vai nāk? No. Jā. Tā pa debitoriem. No? No. Kolēģi? Tā, tālāk? Avansi tie visi korekti, jā? Tie ir visi korekti, jā, tur vasarā, nu, uzvedāt, tur tiek... Labi, labi, korekti, visokie. Tā? Budžets. Budžets. Trešā apskursa jau ir skatumas tabulas veidā, tad mums gadi ir miljonis nokļu, jo pirmā pusgadā mazliet vairāk pa puses arī apgūs. Tas ir kaut kādi 5% vairāk nekā 12. Gada pusgadā. Maksas pakalpojumi ir kopsumā piektajā līmeņā, tie ir uzgadāsim 20 tūkstoši, detalizēti atšifrēts otrajā tabulā. Ja mēs ieviesu otro tabulu, tad mēs kopsumā salīdzinām būtu jāskatās pēdējā rindiņa, jo šogad bija salīdzinoši lielākas šis te maksas pakalpojumi, vienreizējo maksas pakalpojumi, un tāpēc ir pusgadā. Sestā rindijā skatās, jā? Sestā rindijā, pirmā pusgadā arī puses ir izpildīta, un tas ir 1,3 reizes vairāk nekā bija 12. Gadā. Līdz ar to kopējā tendence ir ok, bija, tas, uz ko mēs vēršam uzmanību ir, kur tā regulāri neizpildās, ir 3-3 rildiņam par kustamā īpašu nomu, par skatuvi un krēsliem. Tur ir pusgadā 220 lati, kur pie plānotā gada apjomta tur pat 6000. Tā ir pozīcija, kurā mēs sagaidām tuvāk budžeta plānā izpildīt. Jā, tas ir šobrīd. Bet kā, atvienot, cik tur ir kopējā vērtība tam, ko viņam vajadzētu kustamās mantas nomu? Aktīva vērtība tā. Cik skatu netiek? 100 tūkstoši? Divas skatuves. Kopā 59 tūkstoši. Šobrīd varētu būt 58 tūkstoši. Abas skatuves? Nu, abas varētu būt 60. Nu. Tik maz. 60. Kas vēl tur tiek no, var, ko vēl var nomāt? Nu, krāsas. Krāsas vēl nomāt. Krāsas, ir pamats krāsas. Nu, cik krāsas var aktīvi vērtīgi? Krāsas arī pārs. Diezgan arī aktīvi nomāt. Nē, ko grāmatēs diezgan tas nav teicat. Nē, nomāt. Tie pārskati ir nav nekāds, ne diezgan, ne, ne ciparu pasakiet. Diezgan. Cim, tad krāsas. Es krāstu vērtību. Nu, es domāju, ka vajag izpildu direktoram pāri, ja? Nu, kaut kādā 6000, ja 6000 un 220 ienākumi, ja? Nu, izabrāzīja vienkārši, tā jau strādā. Vajag padomāt, ka, nu, ko vienīgi, kultūras darbnieki, un to darbūs tagad ar kustamās mantas nomu, tas ar nav pārējais, darbūt tas ir kaut kam citam jādod. Viņiem iezīmē, kad viņiem vajag, un nu, to izīrēšu, nu, nodarbūs kā cits varbūt, kaut kā tā. Un pieredzēt prosimēt, kad viņiem vajag, un... Jā, es jau kādam citam atvarēm atvarēs. Nu, jā. Tā kā vēl atvarēs. Cīņiem laikiem kolēģiem. Jo, ja mēs vēl nopirksim ar tās... Kontekstā, varbūt atvēršums varētu būt kontekstā ar budžetu. Mēs esam pa oktobra beigā skatījis kultūras centra budžetu droši, vai novembrī, tad arī tajā reizē arī nāka, vai priekš... 20, nu kā, tur jau viena reize izīrē skatu, un jau pilnīgi cits cipars, tur jau nav krājus. Cik mums labi ir maksā? Cik maksā skatu mēs īres vēršas? Kad 2000, man liekas, bija, ne? Tur varēsim to apīkot. Mums, tad, kad pirkām skatu, rēķinājāmies, ka mēs viņu izīrēsim kādas trīs reizes gadā, vismaz trīs reizes gadā, pa 900 apmēram latiem, pakreiz. Tūkstus. Viņš tev krājus ar vienu, ka tikai izīrē. Jā, labi, tā nav normāla situācija. Jā, labi, tad mēs pazīmējam, jā? Jā. Direktori to pasakīt, arī. Tā, labi, kas vēl? Kādas ir pamat lieta tieši 4 dienas rindiņā ir biļešu realizāciju, kuras pasākumiem tie ir šeit 45 tūkstoši pusgadā, bet 11. lapas pusē varētu redzēt par tiem lielākajiem atsevišķiem pasākumiem. Kurā lapa? 11. Jā. Un tur ir
pēdējo 6 gadu pirmā pusgada izpildu pa pasākumiem. Un es varu 11. kolonā ir 13. gads pusgads, un tad 13 vai 12 attiecība. Tātad, nu, vairāk ir muzikālā bankā, ceturtdaļa vairāk gan apmeklētāji, gan ieņēmumi. Eirovīzijas samazinājumu, 6-5-7%. Šlāga ir aptāvē vienkārši, kurā datumā iekrīt pirmajā vai otrajā pusgadā. Tad varētu šeit nevērtēt. A, kur tik liels cipars? Un tad ir pārējās. Kurā? Tur muzikālā? Nē. Tā, nu muzikālā banka ir labāk, ja? Jā. Nekā vienbrīd bija. Eiro dziesma. Švaka. Ko tā? Ko tā? A kādi jau skatīgi vadītāji nākosies? Nu, šitā jau nav tāds jautājums, nu, kādi ir rezultāti, tādi, ko mēs prasam no cilvēku, es par to neatrādīju. Ko, ko liet atliekam vai atnāk no to? Kad atrādējums? 21. datumā. Tad skatīs. Ok? Jā? Labi, paldies, dāmas, atrādējums. Biblioteka, uzredzēšu, dažus. Kā mēs ejam pēc laika? Jā. Labdien. Lūdzu. Tātad biblioteka. Mazāk iestādi, mazāk cipari, bet mazāks arī kaut kādu komentāru grāmatūrisko pusi. Debitoriem ir 1300 latiem, pielāgums par 900 latiem, tie ir kārtējie noreikti. Tie ir kavētiem debiņiem vai kādi? Kavētais ir par 300 latiem. Kas ir tāds jums? Atkāds mansardi, bet šobrīd ir ieskaitīti pirmie 48 lati. Ir vairāk kārtī gadgādināts. Tā ir grāmata, tas ir jūras vārti. Tas ir realizācija iegūta. Tā. Varam viņu tālāk? Jā. Lūdzu. Un kreditoros, kur ir jūkājumi, tur nav tas akcentējums. Jā. Un tad budžet... Budžet 31. Jā, vat. Budžet disciplīna ievērotajā, un arī mazāk ir ko komentēt. Nu, iet atbilstot budžeta gaitai. Maks pagalpojumi ir otrā tabula trešā lapspusē. Nu, tad budžeta ir 41% un 97% tagad, tas 3% mazāk. Un tur samazinājums galvenokārt uz drukāšanas pakalpojumu ieņēmu samazinājumu. Bet, nu, tie skaidri arī ir mazāk tās svārstības. Gan baigi ievērs uzmanību, vai ne? Es domāju, ka ne. Jūsu kolēģi? Jā? Nav, tālāk? Tālāk, piektajā lapspusē šī te statistika informācija netiek daudz par budžetu par apmaksātājiem. Nu, kas tad mums te vēl tiek? Tie pusgadi, jā? Jā. Šobrīd statistika mums ir labā. Gan pieaug registrēto lasītāju skaits, gan izsniegums. Nu, ja neskaita augstos bibliotekas, tā aina nav labi, vai ne? Šobrīd augstos bibliotekai vadība mainīsies no 1. septembra un arī otrs darbinieks ir no 1. oktobra. Un es domāju, ka būs ļoti labi rādītāji, un mēs tā kā runājam ar Aldu Ābalstu. Un tā kā mēs skatīsimies... jūs varēsiet teikt. Nē, šī vietā mums ir informācija pratības, jau nodarbības ir sākušās intensīvu katru nedēļu. Līdz ar to es par to spriežu un arī divi pasākumi ir. Jau noorganizēt līdz ar to, un ir ļoti labs kontakts ar pasniedzējiem, un pēc 3 mēnešiem mēs tad dosim kaut kādu, teiksim, šo tai salīdzinošos rādītājus, kā mums ir būt. Jā, bet galvenā bibliotekā apmeklētāji mazāk, tomēr apmeklējums, viņš tā tendencija iet uz lietu. Bet mums izsiegums ir labāk, bet... Mums ir ļoti, tātad šīs nodošanas kastas statistika ir ļoti liela. Cilvēki neienāk bibliotekā, viņi nodot grāmatas kastēs. Tā kā tas apmaksājas, ja? Tieši
Ļoti, ļoti. Ar katru gadu pievēlok. Tam ir pierod. Jā. Kaut ko jaunu cilvēku. Labi, kas vēl? Nu tā, termināla statistika ir nākošā lapā redzama trešā tēlā. Mums tas ir, mums redzam, cik ir galvenajā un cik ir pārgani tā. Bet tas pieaugums ir, bet, nu, protams, te ir... Nu, nav grožēns, kā jūs stāstījāt. Ap 4000, te ir kārt ar 4000 pie kopējā visu biblioteku izsniegumu ap 290 000. Nu, tas īpatsvars ir. Bet ir tendens pieaugums. Ir tendens pieaugums, gada beigās, ja mēs... Ja mēs skatāmies, piemēram, gada robežās, tad tomēr tas ir, ja mēs salīdzinām. Ja ne, nu tomēr, kur tas apmeklējums, tas tomēr ir gamma bibliotekā, nu tomēr viņam ir tendens, vai ļoti? Nu, izsniegums pieaug, bet apmeklējums samazinās. Mēs, ja mēs tagad skatāmies, man ir arī slaidi par augustu mēnesi, tad šobrīd statistika visās struktūra vienībās pieaug. Vienīgais izņēmums ir Galiņa ciema biblioteika, jo viņa bija remontā. Nu, tur tiešām ir par 74%, ja salīdzinām par 4%. Nē, pēc pusgada laikiem tur nav problēma, bet es saku centrālā jums pazaties. Jā, bet ja ir atdaudz atpirstētāji, kas ir tā ir kā... Nē, no augustu mēnesi. Divi mēneši, un arī, teiksim, ir tas, ka ļoti daudz, arī tas attiecas ne tik uz galveno, bet uz visām bibliotekām ir jau šī attālā, teiksim, termiņa pagarināšana un tā, kad neienākot bibliotekā to dara. Līdz 5 reizēm var paprasīt pagarinājumu un arī pasūtīt un rezervēt no interneta grāmatu. Nevis atnāk paskatās, bet attālināt to dara. Jā, domāju, lūdzu. Es domāju, ka gada beigā mums būs ļoti labi rādītāji, mēs arī organizējām daudz pasākumus tādas, kur ir... Nu, tāpēc es arī skatos, vajadzētu būt apmeklējumos. Bet, lūdzu, sākumēs ar internetu, jā, tas internetu. Kā ir pieaugums apmeklēti galvenā bibliotekas sarkanais sabiņš plus 4%, 12.30. Nu, es skatos 9. Gadu. Ā, nu jā, 1. Gadu. 11. Gadu. Tur ir arī, protams, attiecīgi ekskursijas, kā pārvenbraut, skatīties, un arī ekskursijas bija galvenajā bibliotekā, un tur arī, teiksim, tas rādījums. Un tad mēs paši mācījāmies, mums bija ļoti daudz apmācības reģionālajā mācību centrā, gan bibliotekāri, no novada, gan muzeja darbinieku, un tas ar tā kā ir apmeklējumā. Stipriba vairāk. Vieļos mēnešos atcerēsimies. Lūdzu, vēl tāds? Nā. Nā? Labi, paldies, jā. Dzešanās. Kā jūs atnācāt tā mīlas ar tā? Aizvedi izprojām. Aizvedi prom. Nu, kur tā pelēkā krāsas ciemītā? Kur tie bītēji? Kur tie iet ārā un skatās, kā izskatās pelēkās? Domes administrācijas pirmā pusgada finanšu pārskatas lūdzu. Tātad bilances kopsumu bez izmaiņām, tātad nu, aktīvu kopsumu. Nevajag, jā, zikaitas. Interniju finanšu iegūdījumos ir nedēļas izmaiņas. Nu, jās nedēļas, bet ir pieaugums saistībā ar pamatu iegūdījumu pamatu kapitālā uzņēmu, kas ir bilanas tājumu pieņemtu. Tad ir krājumos ir samazinājums, un debitoros ir palielinājums, kas ir saistīts ar dividendēm. Nu, kas tiek iemācās pēc grafika, viņas debitoros veido šo te pieaugumu. Kādēļ maksājumi debitoros ir? Kavētiem? Jā, ir kaut par 2000. Kas tiek ar tam līdumiem? Tie ir tādi, kas, piemēram, atteikušies ir maksāt par reklāmas pakalpojumiem, bet tie tiešām jau no, varētu teikt, no sēļa laikiem jau. Mēs esam izveidojuši uzkrājumus arī tikpat lielā apmērā. Ar šī gada? Tā kā nav, ne. Jau nav. Jau nav. Tad, Kaspar, tālāk?
kreditoros ir samazinājums, un tur ir saistībā ar projektu realizāciju un kārtējumu norēķinu, un tas tāds akcentējums nebūt. Budžeta izpilde 4. Lapusē. Tad kopumā ir pirmā pusgadā 47%, un tas ir arī par 12% mazāk nekā 2012. Gadā. Pavotie maksas pakalpojumi ir 46% ieņēmumos pret plānu, kur ir saistībā turismu informācijas centrā samazinājums par 12. Gadu. Ar 1000 latu, kas procentuāli izmaina šo te aspektu darbu, bet nav nekas tādas tendences, ko tu akcentēt īpaši. Indarbu ir aprakstīti no piektājā labas pusē, tie arī samazinās. Man uzreiz jautājums, ceturtā pozīcija, algotie pagājuši darbi bezdarbniekiem, kāpēc tu tik zem izpildi 22%? Jā, to es varu paskaidrot, jo pagājušajā gadā, kad tika plānots šī gada budžets, mēs ielikām iekšā, teiksim, maksimālās summas un līgumu ar nodarbinātības dienestu noslēdzām tikai šī gada janvārī. Un tā reālā summa, tiešām, viņa ir daudz mazāka. Un tā ir. Nu, mēs neesam grozījuši budžetu. A ko tiks kļūdījāties tiks tikt? Nē, nu mēs jau nezinājām, kāda būs noteikuma, cik bezdarbnieks piesaistīs. Es to jau. Tas... Labi, kas vēl? Tad sastā lapusē redzam struktūru, kā redzējāt. Pusi ir administrācija, otra pusi ir vispārējās nodeļas. Pa ko runāt? Iekavās apvēstīt. Nē, šī tabula, kas sastāv apspusē, tātad tur ir parādīt pozīcijas, kas, nu, vai tuvojās vai pārsniegt detaļās par budžetu plānu uz pusgadu, bet tur jau ir laikt attiecīgie grozījumi, lai sagatavoti par visām pozīcijām un aprakstīs konkrēti piezīmes. Bet, nu, tas kāds ir šādājums komisijā, jau ir lielākā daļa jau izskatīta. Bet, nu, kādi tas nav izskatīt vienkārši? Ir, kas tiek gatavot izskatīšanai. Bet jau tērēt? Nu, tev arī tāda ir. Kur? Nu, piemēram. Piemēram, piemaks par papildu darbu kaut vai. Kam? Kur? Nē, nu, tas ir, nu, kā priekšsēdētāji. Nu, tātad ir rīkojums, ir izpildu direktora rīkojums, kurā nu, tam un tam cilvēkam tiek noteikt piemaks par papildu darbu. Budžetā viņi vēl, protams, nav iestrādāt. Tāda mums ir, nu, pietiekoša. Daudz, ja piemēra pēc. Nu, kuri vēl tādi? Tā, tas ir viens. Es vēl vienu valodu, kur svārstīt. Tas ir 5-2, ja? Ne tikai. Ne tikai. Nu, tas ir kuri vēl? 5-2, nu, tas ir tāds arī pats, nu, kur ir piemaksas, tie visi tādi ir, piemēram, piemaksas. Tāpat arī komandai. Pasakīt lūdzu rindas. Rindas, jā. Jā. Labi. Tātad tās ir rindas 3.1. Atbilstoši arī 3.2, jā. 4.1, 5.1, 5.2, 5.3, 5.4. Tātad tiem visiem ir, nu, teiksim, rīkojumi jau ir par šādām izmaksām. Nav budžetā iedrozīt. Tas ir skaņots? Nē, nu tā ir vēl kompetents. Mums ir tā kā... Nē, nu, bet ja budžetā nav. Mums kā rēķina to seks, no kāda vod? Alu fondi. Nu, no, tā paša, nu, mūsu paša alu fondi, jā. Papildus līdzat ir savu noteikumē. Kas vēl? Viss tas ir, kas ir? Kas... Nu, jā, šeit. To augļu jūs atpavēt, tad mēs pajautāsim. Jā, ja? Tagad nav jēgas. Tā, kas vēl? Kas tas arī viss? Viss. Lūdzu, kolēģi, jautājumi. Kas bija kaut ko teikt? Jā, labi. Paldies. Sociālais dienests.
Labdien! Tā, lūdzu. Jā, tātad sociālais dienests aktīvos kopsums, jās svārstības nav bijušas, bet pamatīdzekos ir viens nebūtētā būvniecības objekts, kas ir bērnām par ģimenes aprūpas komplekts būvniecība. Kā? Jauna bērnām būvniecības vienkāršotas. Arī tas uzsāžu nepabīdīs projekts. Jā, tā ir izveidota tā komisija, kas vērtē no aktīvi iespējumu vērtību samazinājumu, un tad būs kaut kā tieši. Kāds auditoru kaut ko dara? Kādu auditu jūs domājat? No, koncernam viņiem ir programma šādu veidu. Vai zināt, kas notiek pasaulē vienkā? Ja es zinu, tad jums arī jāzina. Sociālais dienas nav mans darba ikdienas jautājums. Jā, nu labi, tīcis būs pajūtas. Tā, tālāk? Ar to strādājumu, tad debitoros ir atlikumi 10 tūkstoši, ir samazinājums. Par kavēti tu pasaka, cik ir mēs? Kavēti... Kur te iet ar tā? Ir viena tāda veidojās par otrā tabula trešā lapspusē, kā viņa nosaucas. Otrā tabula trešā lapspusē. Jā. Un tas ir debitori, kas tiek rēķināti uz papīru, un dzīvē viņa nekad nebūs. Tas ir par uzturu naudu pansionātā sēlu un ārpus ģimenes aprūpas pakalpojumiem bērniem bērniem. Tātad, ja jau bērns ir nonāk bērnamā, tas diez vēl būs karstas, tad viņa maksās uzturēšanos. Bet pēc noteikumiem ir jārēķina, un tas audzē vienkārši debitors uz papīru. Jā, vēl kādi debitori? Tur mēs neko nevaram darīt, kas vēl? Cita veida debitori nav šaudīgi. Nav, jā? Jā. Kolēģi? Jā. Tālāk? Kreditoros ir ok. Budžets. Budžets? Tātad pārākstusē. Iņēmumi? Iņēmumi. Kā mēs pakalpojam? Kā mēs priekš? 50% no plānas, 102% pret iepriekšējo pusgadu. Tā ir lineāri, vienādi. Bet kopējās budžets ir 43% pret plānu. Tātad nu ir tā ekonomija. Tas ir izdevumi 1,4 miljoni. Tādās grafiskā veidā ātrāk vieglāk vizuāli redzēt sestā lapspusē. Ir pusgads, kopš 10. Gada. Gaiši zilais ir pabalsts un palīdzība, un sarkanās ir, viņam sarkanās ir tāds dzeltens zaļais pārējais budžeties gan uzturēšana, gan investīcijas, un kā tālāk. Un redzēt, ka ir nedaudz mazāk, kā iepriekšējos divos pusgados. 13. Gadā, bet nu, apmēram tas pats līmenis. Otrajā... Nu, pagad. Pēc pusgada to ir 100 tūkstoši mazāk, tas nav tas pats. Ja procentāli tas ir. Jā, nu pabalstīm 100 tūkstoši mazāk, un bet ir 70 tūkstoši pieaugums. A, kāpēc ir pieaugums sociālās palīdzības nodrošinās iestāžu budžetā? Savas teritorijas, investīcijas. Tās ir tās investīcijas. Vielākas investīcijas, jā. Tā, uztiekošu uzturēšanu izmaksas ir kā? Mums ir, principā, nu, tekošās uzturēšanas, izmaksas ir tādā līmenī, kā ir plānots, iet atbilstoši plānam. Pabalstos ir ekonomija un arī uz gadu beigām būs ekonomija. Jā. Tā, kas mums ir 13. Gadu plāna? Kur mums ir pusgads? Arī pusgads, jā. Tātad dzīvokļu pabalsts samazinās. Pabalsts pensionāru invalīdiem pulksepsētām arī mazliet mazāk. Ģimenēm un bērniem arī mazāk. Vārdi arī. Pabalsts atsevišķu situāciju izsmāšanai. Arī. Gaimī. Jā, gaimī pavisam skaisti. Ko? Jā, ir samazinājums. Jā.
tendenciāli. Tas ir tas, ko es teicu, saistībā ar ūdeni. Labi, kas vēl? Tad ir tas gājumīs, tas ir tas gājumīs. Jā, summa, sarkanais ir skaits un zinās ir summa. Jā. Tad mēs esam tagad 10. Gada sākums, jā? Un tad ir kaut mazāk. Zemā. Pat zemā. Nu, labi. Nu, te ir pusgads, kā tā turpinās tā tendence? Tieši tāda paša sapagājās. Iet uz leju, man gan jāsaka, ka septembris, salīdzinot ar augustu, ir palicis aptuveni vienā līmenī. Ja, tātad tur ir tuvojās apkurs sezona. Pērnā gada vai šī gada? Šī gada. Ai, nu, šogad nevajag man. Gads ir mēnesis, tāpēc mēnesis. Kāda mums ir tendence? Salīdzinot ar iepriekšējo gadu ir mazāk. Mēs vēl jau turpinās tā tendence, kas tev. Jā. Skaidrs. Lūdzu. Vēl kas par... No budžets ir disciplīna ievērot vienā pozīcijā, tas ir apkurs izmaksās tuvojās izpildē budžeta gadu plānam, tad tur iekšēji, grozījumi budžeti iekšēji ietveros. Tātad remonta laikā mums bija paredzēts, ka būvuzņēmējs mums samaksās par siltumu par to periodu, kad ir remonts. Viņš to nav samaksājis, mēs, protams, esam rietumu nomaksājuši un mēs vēl šobrīd arī esam arī aizrakstījuši vēstu, lai viņiem vēlreiz saprast, ka viņiem tas ir jāizdara. Tā kā, ja viņi mums te būzņēmēs mums samaksāt, tad budžeta disciplīnā visi kārtībā mums šogad nauda pietiktu. Bet tu debitoros viņam jāparādās? Man nav jau līgumā, arī man uzrakstīs, ka komunālajie pakalpojumi jāsardz. Man nav mēs uz bātu uzrakstīts, nu, tā kādi tieši būzņēmēs, uz ko viņam atpūrni vajadzīgi. Viņš samaksā pa ūdeni, ko viņš patērēs, tur elektrīgu. Tagad, nu, vēl notiek diskusija vai vienošanās tamēr. Nu, tad ir jūs mēnešos. Būtu kolēģi? No. Par 9 mēnešiem šī situācija mums vēl šobrīd nav mainījusi. Slipu. Tā, labi. Viss, jā? Jā. Labi, paldies. Savu dienas. Tā, muzejs. Muzejs, es minūtes atpalīgu, bet gultas kundas, lēna labīja. Es tikai mācos, ka esmu gultas. Es tikai atpalīgu, Jā, labdien, vēlēmies, mēs redzējāmies. Tā, muzejs mūsu pusgads. Pagaid, tad kas pat uzgadu? Pat uzgadu, jā. Tādēļ, kolējā bilance bija 7 miljoni, mēs svārstībām līdz ar to nav nekas tāds aktīvos un uzsvērts debitoros. Debitoros ir salīdzinoši, nu, tie 3000 kopsumā, un tur ir šie te šaubīgie nedrošie 300 lapiem. Varam ir tālāk? Tā ir mana summa. Tā, tālāk. Kreditoros projektu nekādas akcentu nav. Budžeta izpildu trešā apspusē. Tagad iestādē arī budžets ir 1 miljonu gadam. Uzgadā ir 1,5 miljonus apgūts. Tā arī ir. Tas ir arī puse no pagājušā gada pusgada. Tas ir saistīts ar to, ka pagājušā gada bija apjomīgas investīcijas, kas šogad nav. To šogad ir uzturēšanas sādē. Mākslas pakalpojums ir skatāmies 44 tūkstoši, tie 20-90%, bet jāņem vairāk, ka tā sezona sākās lielākā otrā dienā. Bet pārējot uz nākošo gadu apjaurētu mākslas pakalpojumu. Nu jā, te ir gads pret pusgads, bet pusgads ir 1%. Tur ir arī vienreizēji ieņēmumi, nereikējiem. Viņi vajag salīdzināšanas. Tāpēc ir, jā, pēdējā rinda, septītā rinda. Un tur ir tad labi visi. Bez nereikulējumi, jā, un tur ir OK. Uz kā rēķinam? Dzelseši? Arī, ne? Tur var redzēt tātad 4-1. Pamat ieņēmumu, ieņēmumu ieejas biļetēm, ir 117% pusgads pret pusgadu,
un redzēs, ka kur viņš ir. Labi? Tiešām. Ir normāli. Ir kādi jautājumi par šo? Ir maksas pagodinājumi? Nav. Tālāk? Nu, no ieņēmiem iziet arī fiziskais apmeklējums, kas ir piektā labs pusē, redzam, kāds ir... Ne, tie ir ieņēmumi, apmeklējums, tad jūs vēl nākošajā uz priekšu. Mums sanāk vairāk nekā bija 8. Gads pusgads, ja? Pirms krīzes, tā? Jā. Un tas uz mazbāniša rēķina mīļa. Ne tikai uz mazbāniša. Maga paga. Livonijas orbīt būs citādi mazāk. Pīles Bīdības muzejas mazāk. Nu, Dorbrikā 5 kāpēks vairāk. Tā kā? Bet pilnīgi viss cerības sasniegt nākotnē, varbūt 8. Gada līmenī. Jā, jā. Līdz cerības, jā. Cerības muļķi vienmēr. Jā. Tā kā, es nu kopējas apmeklējums, mēs redzam tendenci, ko tā atvēlē Robertu. Tendenci ir labi, jā. Norins, tas mazbānīs ļoti pasprojums. Kad tas salidojas mazbāt, tas ir Eiropas mazbāniņš? Nākošo un redz, kur par 14. Gadu ūdeni. Ko, kas, kas ir ūdens? Kā būtu, kas jums ir ūdens? Septembris, oktobris, oktobris. Kur jau piepl- plānsis? 4. Gadu. Oktobris. Kad ir mazbānīgi braukt tādā laikā? Sezonā. Jā. Tas pēc sezonas apzināti, ja? Jā, un arī tagad. Tie. Šis pats festivāls notiek tās skatības. Tas ir pravējot. Labi, lūdzu, amatu māja mazāk ir apmeklētāji. Kas palietu? Amatu mājas, tas apmeklējums samazinājums lielā mērā ir saistīts salīdzinājumā 2012. Gadu ar to, ka 2012. Gadā ir ļoti veiksmīgi izstrādi tā mamuti izstrādi atbūtīs, kas devoja lielā mērā. Ja noņem nos šo izstādi, tad, tad iznāk amatu mājā, kad ir apmeklējums palīdzinājums. Nu, tad vajadzēja kādu citu mamutu atvest, ja ne mamutu, tad, nezinu, Baltu Lācu. Nu, jā, tā kā, protams, cilvēkiem vajadzīgs izpētis. Jā, nu, šobrīd nav intervijas, tas atcīm. Nu, tad vajadzēja. Jā, tā cik tur ir tie mamutu mājā, tad tie būs tiem pasākumiem. Nu, okay. Nu, es domāju, šeit ir turista grupas un tā. Es domāju, ka turista grupas ir pagājušā gada līmenī, viņas bija šogad. Tā nebija palielināma, tā kā tur nav kripas. Tā, tā, labi. Budžistiem daļā. Budžistiem ievērot? Budžistiem ir ievērot, jā. Astotā lapspusē esam aprastījuši par komunālo pakalpojumu izmaktu, nu, patēriņu pieaugumu. Nu, šie arī iekļaujās budžetā plānotajā, budžetā jau plānots vairāk, bet pusgads pret pusgadi ir vairāk, ņemot vairāk fiziski apjomi, vairāk divas lokomotīvas, pils jūtrais stāvs un tā tālāk. Un tur pēc faktiskās uzskaits, ja? Jā. Tā, lūdzu kolēģi un budžeti iekļaujas, ja? Jā. Ir jau ten? Nav, tālāk. Kultūras pasākumi, kā mums tur ir? Tur ir kultūras iestādi? Jā, pasākumu skaits ir daudz, trešdaļa no budžeta apgūt, tā ir. A, ko, ko tur pas? Lielākie pasākumi ir otrā pusgadā, jā? Jūlijā sākās, un tad tur ir sezonā. Un arī pēc sezonas, protams. Lūdzu, kolēģi? Nav jautājumi, ja man gāl, kas par visu brīdi. Labi, paldies, direktori. Atvainojumi. Kurš mēs jau ir zemīt? Nē, nē, tas pats visu. Nu, varbūt sēnes, ka mums pagājās. Ja nieko ir savus. Labi, vēl kāds jautājums ir? Jā, nākošā. Jā, tā, jā. Grozījumi budžetā, lūdzu. Mēs būs mūzējis lūdzu izskatīt un iespēju robežās atbilstīt grozījumus Ventspils muzeja budžetā. Pirmā, te trīs pozīcijas. Pirmā pozīcija saistīta ar to, ka Ventspils muzeja piedāvāt iespēju
iegādāties unikālu akmens laikmetu priekšmetu kolekciju, kas saistās ar Ventspils novadu. Faktiski tie atradumi saistīti ar pirmajiem Ventspils novada iedzīvotājiem un ir apmēram 6,5 mazai 7000 gadu seni. Tas ir izolītājies akmens laikmetu. Kolekcija ir izveidojusies 2004.–2012. Gadā, kad Aivars Priedoliņš, mazgūšu saimnieks, ir no Užāles upes izcēlis pamatā kā olu un ražu priekšmetus. Varīgi sakot, ka kolekcijas unikalitāte ir tas, ka šie priekšmeti saglabājušies, jo mūsu skābē augstiem tik ilgi parasti kā olu un ražu priekšmeti nesaglabājās. Sākumā viņa doma bija izveidot privātu muzeju, bet nu, viņa pārliecināja acīm redzot speciālisti no Rīgas, kas iepazinās, ka šai kolekcijai vajadzētu atrasties muzejā. Un, kad tika iesniegts piedāvājums Ventspils muzejam, mēs atvainojos mazliet kā kaulējāmies, tad man tās stundas tika samazināta. Un tā kolekcija tiešām ir... Nu, jūs pārbaudījāt to vecu viņš nav? Mājās tur pats? Nē, pasaka divas, ja mums ir arī divas atsauksmes, ko divi arī speciālisti. Bet tur, nu, speciālisti labi, jā, speciālisti, tas tā. Ar jūs nu, tagad jau tehniski vai notiek vecumu? Tagad tehniski vai notiek precīzo vecumu, pēc formas vai notiek, nu, teiksim, šo te aptuveno vecumu, tāpēc es saku, ka tas ir 67,000 gadu, varbūt senāk. Nē, bet tehniski ir pārbaudīts? Tehniski to var pārbaudīt, tad jāsūt uz laboratoriju un saistās ar priekšmetu bojāšanu, un to nevienmēr grib darīt, bet tas ir... Nu, bet pagaid, jūs izliksiet un beigās izrādīsies, ka tur kāds... Nē, tas ir absolūti neiespējams. Hakers uztaisīs. Bet, protams, nu mums laikam, kad visu viltu. Tas ir kungas gados, un viņš ir tādā vietā menot. Nē, bet nu vienalga, nu pagaid, nu tas jau... Acītas maksā? Jā, tad viens par augstu maksā apmēram 120 eiro. Nu vienu paņemiet izlases kārtību, tā vai? Nē, es varu vienu galvu čīlā, ka nu, tas datējums ir pareizs, jo to nosaka pēc priekšmetu formas, nu nevar būt to. Nu, jūs kā profesors to sakat, jā. Es to varu teikt par asociācijas profesors, jā. Ja mēs maķīnas tiek, tad es katrā ziņā jums vienlaizienīgi piekrīstu. Maķīnā atgojās. Jā, ir atgojās absolūti visi iespējams. Tā ir tāds līdz pārsteidrošu. Ar visu novecināšanu. Nē. Es no Ķīnas kādreiz atradu Ķīnas vāzi. 1800 kaut gadu. Tad jūs arī to pārbaudīt. Es pirku oficiālā amatā. Man liekas, ka tur nē, visu. Es domāju, ka nepārbaudīt. Es tev vēl pagājušā vēdā, ka lidušīnā visu. Ja tā nav, ka tas krāms bija baigi. Nu, labi. Nu, tā kolekcija ir tāda pazīstama, un visu laiku mēs tā kā uztraucāmies. Nu, ko? Atbalstam, jā? Kolekcija? Jā. Tā cenīga kolekcija. Jā, nu, tas ir jautājums. Un ļoti labi iegādi, domāju, jā. Mums nebija tādi, jā? Mums ir kādi 5 priekšmeti, te ir pāri par 70 priekšmetiem, ko piedāvājam. Visu, jā. Tad viņš ir speciāli arī tā, pie tā piestrādājas, jā, tas cilvēks? Jā, viņam tas ir bijis vajadzīgs. Jā. Un tur ir īpaši sagalvāšanās apstāvi, ka viņš lūpis to ir izcēlis ārā, viņš ir staigājis, viņam tāds speciāli ierīgs. Sētājās spaiļas, es tikko dimēru un teicu, ka tu pat upes dimēru ir savasīgs. Tur ir izskalots no apmetis, kas ir atradusies krastā šie atradumi. Nu, kas ir atradusies krastā? Apmetis. Nezabīt laikā. Es zinu, es jā. Tāpēc es neatradu. No tu spaiļas es tikko. Jūs man tiek orientējāties uz zivību. Taisnīgu zivību gan. Tas ko meklē. Jā, labi, ejam tālāk. Atbalsta kolēģi. Jā, visi atbalsta. Jā, labi, lūdzu, tālāk. Otrs jautājums ir saistīts ar to, ka mums šobrīd otrā stāvā ir iebūvēta kvalitatīva skaņu sistēma, bet to var izmantot tikai attiecīgajā konferenču telpā. Un ir situācijas, kad mums šis apskaņojums ir jānodrošina citur pilī un arī ārpagalmā. Un mēs lūdzam izskatīt, lai varētu rast iespēju šim te pamat inventāram, kas mums ir, iegādāt vēl papildus tumbas un
papildus sistēmas, kas jautu šo pamatsistēmu, to skaņu pulti un mikrofonus izmantot arī apskaņošanai pils iekšpagalmā, ārpagalmā, lielākos pasākumos. Un ir tāds piedāvājums iegādāties par ļoti izdevīgām cenām šo papildu aprīkojumu. Mums ir izveidojusies ekonomija no šo vakumu iegādāties. Mums ir izdevīgi iegādāties par 3000 vērtāk. Un viena zaļa no tās 1013 lakus mēs lūdzam apstiprināt. Tad no īklītā budžeta iekļūst vēstas? Jā, tā mums iespējām. Abas pozīcijas? Jā. Nu, bet kas jums ir to specifikāciju uztaisīt? Tiešām tas jāpērk, kas uzrakstīts ar tādiem dengiskiem parametriem? Jā, nu to es neesmu taisījis. To taisīja mūsu muzeja speciālists. A, viņš ir tāds speciālists tā apskatošanā? Man gribētu to teikt, ka jā. Ko gribētu? Nu, jā. Iztērēs un neskanēs. Tā ir tā, ja to es varu asociēties profesors nevar. Likt 100% garantiju, bet mums ir bijuši tiešām problēmas ar apskaņošanu. Ne par to stāsts. Nu, jautājums ir, vai tas tiešām ir pareizi, kur svarīgi pareizi nopērt. Nu, mūsu... Lai nav tā nopērt, nu, tad nesanāca. Mūsu speciālisti, kas nodarbojas ar apskaņošanu, un arī saimniecības daļas vadītājs, kas arī savā laikā nodarbojas ar apskaņošanu, ir šo te materiālu, nu, šos te parametrus apstiprinājums. Un teic, ka tas ir ļoti izdevīgs piedāvājums šī tās akustiskās iekārtas. Kolēģis? Āne, ko daru? Mēs esam jau kādus specifistus. Ne jautājums, nopriks to vai nē? Var? Ko daru? Ne, jau tas nav ka vajag, vai nevar, jau sakot ka vajag. Jūs svarpies arī labi speciālis tāpēc, ka tad pasmācītīt uz šeit, bet viņiem vajadz arī pakonsultēties. Jā, nu, tiem mēs neesam prasījuši, mēs tā kā paņēmām mēs mūzējus uz sevienas. Tu varbūt atliekam, lai viņi iedod slēdzību, ko? Tā ir mūdien izskatā. Jā, no kultūras... Tas nedaudz. Tā ir svārta speciālis, ko tā. Lūdzu nedrīkst, jā? Un trešais jautājums ir, es tā drīkstu teikt vairāk formāls, jo mēs esam Valsts kultūra kapitāla fondā saņēmuši atbalstu projektam Jāņa Tīdemaņa glēznes Valpieta restaurācijā, kā mums laikam pat rentīgākā glēzna kolekcijā 500 lētu apmērā un ir lūgums iegrozīt atbilstošos ekonomiskās klasifikācijas kolekcijas. Ir pilsētis? Nav atbalstu. Atbalstu. Tā, viss. Tā, viens no spilsētas 2014. Gada kalendārs. Lūdzu. Tagad atrodat kādu kaulu, nesteidzieties izmest. Labdien. Kalendārs, lūdzu. Saskaņā Ventspils turismu informācijas centra darba plānu, turismu informācijas centra uzsāka darbu Ventspils 2014. Gada kalendāra sagatavošanas. Ventspils iepirkuma procedūru jāsacina, ka liela vērtākā piedāvāja līguma cena pārsniec budžetā iekļautu līdzekļu apmēru par 549 latiem. Un tāpēc lūdzam trūkstošos līdzekļus nepilnus 550 novirzīt no ietaupītiem līdzekļiem citu drukāto materiālu izdošanā. Ietaupītie līdzekļi ir no citu bukletu, no bukletu par bukļiem, bērnu un jauniešu turismu. Un bukleti, jā, mēs te redzam. Jā, un būtībā tie līdzekļi ir ietaupītie no tiem pašiem drukātiem materiāliem, tāpēc lūdzam atbalstīt šo pārstu. Cikla ir laikā izgatavos, jo ir pus oktobrs, nu jau jāsāk pārdot tos. Jā, mēs plānojam, ka kalendārs pārdošanā būs no 1. novembra. Tāpēc mēs arī ļoti steidzamies un lūdzam atbalstīt. Kurš tas ir tas pāršķirumais, ja? Jā. Jā. Man būs bildes ir, kas redzējis bildes ir? Ir noticis fotokonkurss, izstāde arī ir atklāta, un šobrīd tiek atlasītas bildes, arī visas bildes. Nu, mēs gribētu redzēt to. Viennozīmīgi, protams. Jā. Jā, labi. Nu, ko darēt? Spars. Tu jau.
Tā jaunas vasaras olimpiādes izvērtējums, Ventspils komandas dalības izvērtējums, jā? Mums bija, mēs jau uzsākām... Ā, rallīgi izskatīt, jā, cilvēku. Izvērtējušanu izvērtējušanu, bet šodien būtu divi pasākumi. Tik mēs piedzīvojam rallīgs, parka pusmaratons, lūdzuši. Tātad Ventspils pilsētā notiek daudz nozīmīgi pasākumi, protams, ļoti būtiski ir... Daļi, tu lūdzu, ka tāds ievadījums atstājas. Labi. Konferencija. Jā, lūdzu, lūdzu, atpēc. Ventspils tātad pusmaratons notika šā gada 22. Jūnijā. Tas jau bija ceturtais, kur šajā gadā piedalījās 1800 dalībnieku, kas salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, tātad ir palielinājies no 1600 līdz 1800. Jāsaka, ka 2013. Gadā pašvaldība arī piešķīra papildus finansējumu 5000, lai piesaistītu pusmaratonam arī gan Latvijas, gan arī citu valstu, kā Kenijas, Baltkrievijas un Lietuvas. Tā, nu, jūs tagad stāstat par rādīt kaut ko citu. Papildus, tātad tika piešķirts finansējums 5000 labāko Latvijas, Kenijas, Baltkrievijas un Lietuvas sportistu piesaistējuši. Protams, piešķirot šo finanšu līdzekļus tika uzstādīts arī organizatoriem nodrošināt tātad, lai būtu Baltijā ātrākais pusmaratons, un kā arī tika piedāvāts sportistu rezultāts, proti 1:03. Jāsaka, ka, diemžēl, neizdevās Kenijas sportistiem sasniegt plānoto rezultātu. Labākais rezultāts bija 1:06:23. Daļa detaļa laikam. Nesanāca viss. Jā, nesanāca viss. Tātad... Nākamajā gadā, protams, ir mazas jubilējas gads, tātad 5. reizi notiks pusmaratons. Mūsuprāt, 5000 varbūt, ja neizdodas sasniegt mērķi, nebūtu jāiegulda, bet būtu jāiegulda, lai šis pasākums būtu mazliet vēl prāšanāks kā 5 gadu pasākums. Šeit es domāju kultūras, gan arī tā piedāvāja daudz tādus sportistiem. Nu, tie kenieši tie neatveisloja, ja tās izsadzot, ja? Kopumā kāds vērtējums ir? Kopumā vērtējums ir labs, arī runājot ar citu pilsētu vadītājiem un sportistiem. Ventspils viens no labākajiem, kas kā organizatoriem. Kāpēc ne labākais? Vislabākais seču tā. Bet Rīgā, maratons, protams, ir pārpavis. Nu, pats ir pēc skaita, viņiem jau pēc tam nav nekāda tusma. Nekāda, viņi noskiet tā zirga uz stauli. Jā. Mums ir savādara tas princips. Turpmāk. Nav staļas princips. Turpmāk tiešām būtu atkalstā. Tā, kolēģi? Kas piedalījās, kas ir Gomeris, kad Gomeris? Jā. Man, ka Dildrā bija tiekšā. Tā divas. Jā, kolēģi, kāds domas? Viņš tiešām ir labi. Sporta komisija atbalsta, jā? Atbalsta, jā. Sporta komisija. Ir kādi iepildumi? No. Turpinam, jā? Turpinam. Labi, rallīs. Paldies. Tātad pirmo reizi Ventspilī notika rallīs no šā gada 1. līdz 3. februārim. Tas bija sadarbībā arī ar Liepāju. Pusotru dienu notika tātad Liepājā šīs sacensības un pusotru dienu varētu teikt Ventspils pilsētā.
Šajā Eiropas čempionāta posmā tātad piedalījās 75 ekipāžas no 15 valstīm. Finansējums, kā jūs redzat, pašvaldības samērā liels. Ventspils pilsētai lielāks nekā Liepājas pilsētai, tāpēc, ka mēs piedāvājām, lai šis rallis būtu interesantāks, trasi izveidojam, piedzīvojam parka kalna daļā arī, bet jāsaka, ka diemžēl šis pasākums Ventspils pilsētus iedzīvotājs interesēja maz. Lielas problēmas bija arī saistībā ar laika apstākļiem, kur mūsu pilsētā ir, un komisijas ieteikums turpmāk neatbalstīt šā pasākumu. Jā. Jā, skaidrs. Lūdzu, kolēģi, kāds jautē? Kāds domas? Es saku, kas par komisijas auditētājs, es saku. Tas ir neatbalst. Jā. Ņemot vērā šo ieguldījumu, nu, tomēr nozīmīgos cipars un... Tas ir pret to, ko jūs jau minējāt. Tas viss ir tik liels, ka atkarībā no laika apstākļiem nav garantijas, ka viņš tiks rīkots, bet jāmaksā, viņš nav, un tā suma tiek zaudēt. Tas ir absolūti. Mēs šoreiz nezaudējām. Ir skatās tos komentārus, kas arī šeit mums ievieto materiālus, ko tad tas kāds pūļu ir Eurosportu kanālā. Es personīgi meklēju ar lielām grūtībām. 15 sekundes parādīja viens to no augšas un viss. Ko neviens nepazina. Bet, diemžēl, viņiem viss atspoguļums bija no augšu, viņi visi šos pasākumus filmē no helikoptera. Tad citāds rakurs tur nevēdz būt. Tā mums neteica. Tā mums neteica, ka mēs gājām uz to pasākumu. Tad, kad tas beigās bija... Tas, ka viņi mašīnas bildē no augšu, tas ir viens stāsts. Tie tam ne visas viņi bildē. Bet otrs stāsts ir par pilsētu. Es jau esi redzējis. Ar lielā grūtībā jau nakts vidu, viņi mūs piemānīja vienkārši. Tie laiki bija ļoti. Kolēģi, piekrītam jātad, ka paldies pasakam, neko neorganizēja. Nē, to, kā viņš bija norganizēts, kolēģi, jūs zinat, kad bija no Eiropas pārstāvjiem, bija ļoti liels paldies, un viņi pat piedāvāja slēgt uz vairākiem gadiem, uz trīs gadiem slēgt līgumu. Tā kā mūsu darbs un mūsu ieguldījums jau ir novērtēts, gan tur, bet ņemot vairāk šo nozīmīgos finanšu līdzekļus, un kad tev ir trīs dienas jāuzkauc, tas būs laika apsāka vai nē, nu tas neatsvars. Bet mēs esam ļoti labi nostrādājuši, jo tik piedāvās vairāk gadu līgumus, lai tas parāda to mūsu profesionalitāti, kā mēs nostrādājam kopā ar Eirosportu. Viņam ir savs diezgan augstas prasības, ja? Mēs kopā nostrādājam ļoti kādu komandu ar organizētājiem. Tad, par cik ļoti zīmes, nepiedalāmies. Ja vasaras, tad viņi var apgriezties, ja? Vērtēt. Tā? Jā. Ok, arī mūsu komisijas iedodas, saskana sporta komisijas iedodas. Paldies. To mēs esam izskatījuši. Tā, nu mūsu komandas starts Latvijas jaunas vasaras olimpiādē. Nu, stipri liels laiks padājas. Vienreiz mēs skatījām, atceramies. Jums ir prezentācija, ja? Ir nav. Materiālā viņa ir izdrukāta, viņa var arī par vēl rādīt. Man izdrukāts, jā. Labi, lūdzu, stāst. Nu, kā jau šovasar notika Latvijas jaunas olimpiādi, un es nespiešu secinājumu par priekšu, bet tiešu kā par sporta veidiem. Salīdzinājumā ar iepriekšējā olimpiādi, šogad tika izcīnīts 32 medaļas, iepriekšējā olimpiādē 39. Tā ir skaitā 14 zelta un iepriekš 19, bet, ja mēs salīdzinām ar iepriekšējā olimpiādu, tad ir tas zelta medaļu klāsts ir izklaidīgāks, respektīvi vairāk uz sporta veidos, un arī visos sporta veidos, kas piedalījās ar pienes, tad šogad viņš ir ļoti tāds koncentrēts uz pāris sporta veidiem, kurstētā uz pieciem. 7 zeltas atnesa sporta vingrošana, 3 svarcelšana, pa vienā jāšanas sports un judo, un 2 zelta medaļas atnesa vieglatlētika. Izējot pa sporta veidiem. Pirmais ir taekwondo. Taekwondo mans vērtējums ir, ka starts ir neveiksmīgs, uzdevums nav izpildīts, jo
pilnīgi visiem dalībniekiem tika plānots pirmais trīnieks. Ir, tur bija trīs, arī trīs cilvēciņi, kas ir absolūti čempioni savas svaru kategorijās, un viņi tikai bija gatavi pienest otro un trešo vietu. Vienklētika. Ingars Vika, Linda, Elīša Brauska un Edgars Bērķis atnesa mums medaļas, bet kā arī viņi ir savos sporta veidos absolūti līderi, gan kārtlikšanā, gan Edgars Bērķis lodsgrūšanā, bet Elīša Brauska izcīnīja trešo vietu lodē, uzlabojot savu personisko rekordu. Kas viņa nebija plāna, viņa bija plāna sešniekā, tad viņa būs, bet nu, viņa ir izcīnīja trešo vietu. Bet kopvērtējumā es vērtēju tā, ka nodaļas starts ir neveiksmīgs, jo iepriekšējā, sakauties salīdzinot ar iepriekšējā olimpiādu, kad tika pienest 2 zelta un 3 silvera medaļas. Džudo Gins Būmeisters, kas ir absolūts līderis savā svaru kategorijā, un viņš, teiksim, reitingā, viņš ir uzvarējis, protams, viņš pienest zelta, kas viņa reitingā nevērtē iekšā, es vērtēju, ka džudo nav plānu izpildījuši, jo viņš atkal ir galsties pārāks, viņam ir cik līmeņa sacensības un gatavies cik līmeņa sacensības. Šīs bija vienkārši tāds atlases sacensības. BMX. Mums ir nav 97. Gadā dzimušie bērni, kas startēja gadu vecākiem, kas ir pie konkurences un praktiski viņi savus visu plānotos rezultātus starts pusfinālā no 4. Līdz 8. Vietām viņiem bija, bet viņi visi ir izcīnījuši augstāks vietas kopētajā 10, 12, 14. Vieta. Un Lārams Lapiņš tika pusfinālā nokritā un satraudējās. Šeit es teiktu, ka ir plānotais rezultāts ir sasniegts daļēji, jo startēja gados jaunāk, konkurēja gados vecākiem audzētniem. Sporta vingrošana tā ir, kas pārsteidza, domāju, ne tikai... Daļēji, tev kaut kas piegūs, tu saki, ja es gribas, ka tev Sporta vingrošana ir sporta veids, kas pārsteidza ne tikai mani, pārsteidza gan paši sporta vingrošanas sabiedrību, un arī paši treners viņi izcīnīja kopskaitā 7 zelta, 4 sudraba un 1 bronzas medaļu. Un viņu vēl rezultātas vērtēja kā izcilt. Šaušana. Sports veids, kas mūsu sabiedrība, teiksim, sports skolā ir ar vienu MT grupu, ar dažādām vecuma kategorijām, un tur piedalījās Sabīna Dzirkava, kurējā dzīvē ir izpildījusi tikai otro sporta klasi. Viņa tika plānots augstākais pie, tiešām pie labas veiksmes 5. 6. Vieta, viņa izcīnīja 4. Vietu. Un es arī vērtēju, ka viņai tas ir bijis veiksmīgs starts, teiksim, lai viņa attīstītos nākotnē tālu. Lokšaušana. Nu, šeit treneri ir izspēlējuši šaku, bija, kā viņiem ir plānots, tā praktiski arī ir izpildīts. Iepriekš olimpiādē gan bija viena zelta medaļa, šogad tā zelta medaļa aizgāja secen, bet viss, kas ir cilvēciņi arī, kas ir plānojuši. Loret mums izpildīja pirmā divas vietas, bet plānots pirmais trīnieks, bet puisi tikai trešais bija. Toties otrais ir tas, kas nebija plānos trīniekā, es teiktu, tā arī vērtējums ir starts ir izdevies. Tad ir triatlons, piedalījās peldētājs mūsu Toms Ozoliņš, mums tāds sportveids uz pārveidsklīnā, viņš pats pienāca un teica, ka viņš pats tā individuāli trenējās, lai varētu viņam ļaut startēt. Tur bija 26 sportisti, viņš izcīnīja 12. Vietu, pirmo reizi piedalīties šādā sacensībās, es domāju, ka tas ir veiksmīgs starts viņam. Golfs piedalījās Alberts Udris. Viņš, diemžēl, mācās Rīgā, trenējās Rīgā. Jā, mums nav tādas sekcijas. Nu, jā, jā, jā. Vai gīsā, mums nav tādas sekcijas. Nu, mums nav tādas sekcijas. Tenis Matiņš Tēkārts gan jaunāks par cilvēkiem, kas varēja piedalīties. Plānots bija 3.8. vieta, tas reitīgi viņš bija 3.4. Tā viņš 4. Vietā arī palika. Pie saviem gadiem viņš ir 1.2. vieta finalists. Tā kā arī es uzskatu, ka tas ir starts viņam ir izdevies. A, ko tīt maz viens tenisists? Man jau izlika, ka mums jau jābūt viņiem pēc reitinga pirmkārt un otrkārt ir mums varēja viens spēlē izlikt, mums dubultu spēlē nebija ko izlikt. Svarcelšana. Šeit ir viss arī kā treneris ir saplānojis, tā praktiski ir izcīnītas vietas. Starts ir veiksmīgs, ļoti labs. Smaļļošana un kanoja airēšana. Šis ir sporta veids, kas mums neatnesa zeltu, ko mēs plānojam, jo Krīša Ansons finišēja, teiksim, pirmais, aiz viņu finišēja talsnieks. Viņa bet tu jautājums nav par to, iepriekš jau viņa tāda ir 8 medaļas, tā ir tāda 4 zelta, te ir viena bronza, tas ir nu, vienkārši diena pret nakti. Diena pret nakti, tieši tā. Un ventā, kas to ūdens mainījies? Cilvēki mainījušies jaunāk.
bet tā imainījas ūdens, tikai viņš ir ūdens, ne nevienas ūdens. Bet te iznāk ir kaut kāds liels pārraumus. Jā, nu es tāpēc jau jums gribēju pateikt, ka iepriekšreiz piedalījās citu uzvārdu, kas mums arī Latvijā, teiksim, izlasē šie te nav. Un vienīgais, kas varēja medaļas šo te tāds vairāk izcīnīt, ir Krišs Jānsa. Mums meitenes ir pabeigusi, šogad arī sports to pabeigts, kas pienas to medaļu. Visiem pabeigts. Nu jā, jā. Bušais. Beidzpilī un uz doto brīdi, ja šīs vecuma grupas, kas ir Latvijā, Ventspils ir pavāri. Viņiem mums ir spēcīgi meitene. Mēs redzam, ka meitene. Jā, mums ir spēcīgi meitene. Kāpēc, kāpēc tāds pārraums? Tas ir treneriem, treneri darbs, treneri ieguldījums. Es teiktu, ka tagad pateicu, ka es jaunai bāzei. Es ceru, ka viņi jaunā bāze neko nebūs. Piesaist. Atlas iespēja, kad treners varēs izvēlēties, kad es konkurētis, kad nav vairs jāģērbā zem klējām debesīm, bet kaut vai tas, ka viņš var noimenoķēties tagad. Bet, kā jau es teicu, es jau uzsvēršu to joprojām, es esmu sportskos direktors, es neuzskatu, ka esmu šie treneri, mums ar pienest augstākā sasniegumu sportistus. Jā, viņi var strādāt ar masveidu, bet uz augstāko viņi nav. Arī smaidošiem kamerēm. Smaidošiem kamerēm. Tas uz to. Nu, tas jau ir ticamāk viena. Peldēšana, salīdzinot ar iepriekšējo gadu, kur Roberts Jurčenko pienest rīk zelta medaļas, mums atkal tas pats nav. Mums atkal ir gados jaunāki peldētāji. No Adels Erčinskas mēs gaidījām zeltu. Viņi izcīnīja trešo vietu tikai brasā. Viņi ir arī savā, pēc reitinga visi ir savā vecumā labākā brasiste, bet nu, olimpiādā viņa nepaveicās, palika trešā. Līdz ar to es klopsurumā arī vērtēju, kad starts ir neveiksmīgs peldētājiem. Jā. Jāšanas sports tas nav mūsu pārziņā, bet tur ir zelta medaļa un starts ir izcils. Burāšana. Piedalījās Raits Matisons, Agi Jēlērt, Artur Pimčenko. Stāsts atkal absolūts. Agi Jēlērt ir reitingā absolūti pirmā vietā, olimpiādē palika diemžēl otrā. Konkurentu draudzeņu paņēma un viņu vinē. Puišiem ir neveiksmīgs stāsts. Basketbols. Ir burāšana. Mēs piesaistam, jā. Basketbols. Meitenes. Meitenēm šajā vecuma posmā ir... Viņi spēlē B divīzijā, otrā divīzijā, viņiem rezultā regulārajā čempionātā ir 16. Vieta. Izējot no tā, ka mēs esam mainieki, es piesaistīju klāt Matīs Graudiņu trenerē Lētei, lai viņš palīdz viņam pēdējos 3,5 mēnešus. Matīs strādāja kopā ar Inetu divreiz nedēļā. Un es teiktu tā, ka attieksmes jautājums kaut vien vienu pamainījāsim 80%, kad no regularitātes 6-7 bērniem sāk nākt 11 mērķins uz treniņā. Un līdz ar... Un, jā, treneris šeit daudz ko nozīmē, bet tam vīriešu cilvēks pie sievietē. Jā, nu vienmēr. Un līdz ar to meitenes, mēs domājam, ka mums būs tāds peramā status, ka mēs paliksim certajā vietā, bet meitenes izcīnīja trešo vietu. Puišiem mūžīgais fināls starp DSN un Ventspils, tas, kas ir tagad bija Rīga Ventspils. Protams, zemapziņā mēs plānojam izcīnīt zeltu, bet finālā jūs pats redzējāt bija klāt. Mēs zaudējām palikām. Nu, tā kā tas treners, kur uzvedās, tad viņa, no viņa, viņa, no, viņš bet, var cietuma vīriešu komandu. Nezinu, kas viņam notika konkrēti tajā dienā. Jo tā augošana, tā bļaustīšanās spēlē, viens spēlē 39,5 minūtes, 39 minūtes, 38, 37. Puikas, viņš pats noskiet 40 minūtes bez pārtraukuma. Tas nav iespējams. Es īstenībā gaidīju, lai es jums oponētu, ja Latvija būtu vinnējis Eiropas čempionātā U20 finālu. Es būtu jums oponēts tagad. Tagad man nav tiesību to darīt. Jo tur arī viņi spēlē ar 6 cilvēkiem. Viss čempionāti. Tāpēc arī nevinēja. Tāpēc arī nevinēja. Tieši tā pietrūkst, vai? Nu, protams, no, ko, no kuram pietrūkst 40 minūtes būtu valdi? Kur ir tie ģēļi? Ja mēs stāvētu. Stāvētu. Nevis spēlētu. Nē, bet tas stils, labi, nu, bet tas stils, tas ir šausums. Nu jo, nu vēl. Es tāpēc jums saku, es aizstāvēšu, ka treneris šajā gadījumā, jo es nezinu, kas viņam bija uznācis spēlēt, bet viņš ir vienīgais treneris basketbolā, bez tā, kas ir piesaistītais jaunais, kam ir katru gadu, pēdējo 20 gadu laikā, pirmais trīnieks, visās vecuma grupās, kur viņš startē. Katru gadu, vienīgais. Nu, labi, jā, bet, nu, labi. Nu, tā, tas jā, nu,
Pamas pedagoģijas, ja? Secinājumi. Mans vērtējums. Es vērtēju, ka veikspils komanda nostatēja vidējiem rezultātiem, pareizāk teikot optimāliem, izcīnot 5. vietu un paliekot aiz Rīgas, Daugavpils, Jūrmalas, Liepājas. Iepriekšējā Latvijas jaunas olimpiādā Ventspils izcīnīja 2. vietu. Pateicoties vingrošanas nodaļai, Ventspils komanda izcīnīja plānoto rezultātu medaļu skaidziņā. Bet, ja mēs būtu izpildījuši to, ko mēs plānojam, mēs būtu ierindojušies tāpatās 2. vietā aiz Rīgas, jo teikam, daugums nepiedies 2 zelta medaļas, burāšana 1, kamerija 1 un boksu vispār nepielēja pie starta, kā arī nu godīgi atzīstot, es tomēr no zēniem basketbolā gaidīju zeltu, kaut arī sudrabs, protams, ir veiksmīgs starts, bet zelts ir zelts, kas dod punktus ieskaits. Tā atvaino, tad tā tabula ir. Mums ir basketbols, mums ir, jā? Ja? Zēni mēteris ir tenis sporta skolai? Nē, nē. Sporta skolā. Sporta skolā. Šaušana? Ir. Ir. Tā, BMX ir. Jā. Sporta indroši ir, peldrieši ir, golfs nav, triatlons nav, biedrieši ir, biedrieši smaļošiem, loks nav, taekwondo nav. Judo ir? Judo ir. Jāšana nav, svarcāšana ir. Kā es atzīmēšu? Tā, šito es atzīmēju, atzīmēju. Jāšana nav, svarcāšana ir, burāšana nav, boks nav, nav ritindrošana. Viens puisis mums ir, bet viņš ir zem BMX nodaļas, Zecmans, kas joprojām skaitās mums futbolu zēni. Futbols nav. Bet, nu, futbols zēni, jūs pateikšu kā, nu, jūs to nepieminējāt, bet mēs jūs finansējām. Es jau, kad jūs priekš, man ir priekšā vēl iepastīsies. Tas ir pie secinājumiem. Jā. Nu, labi, nu, tad pastīsimies no tās sporta skolas, kas mums ir. Basketbols mītenis ir ok, zēni, es domāju, ka ir ok. Tā šaušana nav. BMX. Nu, teica, ka ir ok, jau vecāju vecumu grupu vēl. Tu, bet mums ir salīdzinoši jauna. Mums ir jauna. Sporta ir izcili, peldēšana nav. Tā vietā ir tikai švaks rezultāts, maļušana švaks. Džudo. Nu, var jau būt labāk. Kā es teiktu, ka jau savu šo vienu izcili. Nu, un te tāds ir labi, labāk. Tā. Mūsu lielākā problemātika ir salīdzināt ar citām pilsētām, ka mēs neesam sagatavojuši sportistus, kas var izcīnīt sudrabu bronzas medaļas, jo tikai pateicoties šī medaļā mēs zaudējām kaut ar ceturto vietu Liepājā, jo zelta medaļas skaits mums bija vienāds. Un viņi mums ir vienviet augstāk, jo viņi tieši otrās, trešās arī godāks izcīnīja vairāk. Ja mēs būtu nostartējuši, kā jūs pieminēju iepriekšējai olimpiādē, mēs būtu izcīnījuši otro vietu, ja medaļu nopelnīt, kas ir plānots. Šogad Ventspils komanda nepieteica sporta veids, kas savu iepriekšējā olimpiādē pienesa riteņbraukšanu zeltu, futbols zēni zeltu, futbols meitenes bronza, boksas sudrabu bronzu. Atvaram, futbolu vispār nepieteica? Jā, ne, mums nav komandas, un ar jaunākiem mums startēt neatļāv federāciju. Mēs būtu pieteikuši jaunāk. Šitie gadi ir izkrituši. Nav vienkārši komandas. Galvenais, es jūsies, ka neatļāv jaunākiem startēt, un lai startē jaunākiem. Nu, mēs jums nekad neesam paspējuši listās. Neatļāvu jaunākiem nepiedāvu, jaunākiem varētu startēt, un mēs spēlējam. Citos sporta veidos atļāvus? Neatļāvu, vai viņiem ar jaunākiem olimpiādē ir ierobežotie vērtsi, tāpēc viņi noteikuši abas. Priešu zēc, ka citos sporta veidos tu dažu pārsteidzu par peldēšanā sapratu. Jā, bet tur ir robeža 3 gadu gājums, tajā arī tur ir robeža 3 gadu gājums. Nē, nu tas ir arī savā ziņā loģiski, jo tāds ir atšķirība milzīga. 2 gadi tā ir ļoti liela atšķirība. Es visādiem parametriem ar kaut kā nezinu, es šo vītu vārdu. Tā ir tāds tev tētāri jums, bet nepielēt. Skaidrs, jā. Sāpīgākais punkts. Ventspils komanda viegliatlētikā nepiedalījās 22 disciplīnās no 39, jo sportskolas treneri nav sagatavojuši konkurēt spēļas audzēkumu šīm disciplīnām. Viegliet piedalījās mešanas un liekšanas veidos, bet arī tur viņi neuzrādīja savus optimālos rezultātus. Un pieteiktajās disciplīnās, izņemot Vītku, Bērķi un Gardievsku, bija pilnīgi izgāšanās. Kā par treneriem, kas izskatās? Bērķis un Gardievska ir Alainas audzēkņi, un Vītka ir Dogāda audzēkņas. Un cik mums tev treneri? 8. 7. Grīva 8. Jā. Nu, 7 grīva jau strādā. Grīva nu, tas ir tā, ka mēs gan vairāk gan treneri, un mēs vairāk cilvēki jā. Arī dārīt. Tālāk, jā. Un tad ir
vēlamais, kas ir izdarīts un kas būtu nepieciešams izdarīt skolā. Basketbola nodaļa. Treneriem būtu nepieciešams augt līdz laikam, pielietot treniņu procesā jaunas metodas, pašizglītoties, atkārtot zināšanu psiholoģiju, audzināt bērnus līderismu. Pie pēdējais pieturēšos audzināt bērnus līderismu. Es to laikam esmu iemācījies savā dzīvē, kad izņemot tās short track un svarcelšanu, es to esmu minējis pilnīgi visiem sporta veidiem. Tāpēc, kad treneri to nemotivē un bērniem tas ir tas treniņu process, tā kā pašsaprotams atnāk. Man patīk viens treneris vasarā pateica, kas atbrauc ciemos, ka šie treneri ir iemācījuši apmeklēt treniņus, nevis trenēties. Un es mēģinu to lēnām garām ar treneriem runāt, izskaust ārā no mums, kad ir. Tam jābūt savādāk. Mērķim komandām piesaistīt treneri, kurš būtu tendēts uz rezultātu sasniegšanu, jaunas metodikas ieviešanu, piramīdas struktūras izveidošanu. Tas ir izdarīts. Sportskola piesaistījus sieviešu izlases asistentu, Veinu Kārkliņu, kurš jau otro mēnesi darbojās Ventspilī, un es teiktu tā, ka pirmkārt redzamais ir tas, ka ir atgriezušās meitenes, kas ir pazudušas, ļoti daudz labprāt atgriezās un trenējās, kā arī treniņu process pats ir dinamisks, daudzveidīgs un, teiksim, tā tendēts uz trenēšanos, nevis uz treniņu apmeklēšanu. Protams, to mēnesī nekāda rezultāta nekas nevar spriest, nekas nevar rādīt, bet mums ir bijuši pirmās divas spēles ar līderiem, kas pagaidu būtu uzvarēja savās vecuma grupās čempionātus, un mēs esam viņiem zaudēt vienu otru komandu vienmēs, bet tā mēs esam zaudējuši nevis vairs jau 40, bet jau 10 punktu robežās. Tā kā es domāju, ka pavasarī, ja meiteniem izdosies iekļūt finālos, tad viss nav ļoti interesants, lai būtu rādītājs. Pareizi mēs esam izvēlējušies par vecāko treneru Matīs Graudiņu, viņš mums strādā gan kā treneris, gan viņš īstenībā ļoti labi veic savas menedžera funkcijas. Viņš ir piesaistīts arī pie Inetas Leitas meiteņu komandām joprojām, kas palīdz Inetai. Un es saku, šajā gadā es no meiteņu basketbolu, es uzskatu, ka tas bija liels mīnus, es sagaidu, ka tas lēnām atdzīvosies un kļūst plus. Uzdevumu izpildu. Sagatavot konkurētu komandas Latvijas Jaunās basketbola līgai, paaugstinot jau esošos sasniegumus, izmantojot jau ieviesto sporta veidā reorganizāciju, kad ar vienu grupu strādā divi treneri, un tas ir visām grupām 13-14 gadu sezonā. Piesaistīt jaunas spēlētājas basketbola nodaļā, kur vēl nedodarbojas sporta pulciņu, tas ir ar SSK grupām mūsu sporta skolotājiem, kas ir piesaistīts skolām. Organizēt treneru seminārs tieši uzsvarot psiholoģisko sagatavotību gan treneriem, gan audzēkļiem. Dažādo treniņu darbu metodiku, tas ir atklāto nodarbību organizēšana, mēs jau divus esam novadījuši, un manos plānos ir atklātos treniņus vadīt, tad, kad apstiprinās basketbola savienība izlases treners, tad laika gaidā, lai vismaz viens mums novada kaut kāds divu dienu treniņu seminārs šeit esošiem treniem vienkārši kā dažādo treniņu procesu. BMX. Vēlamies un nepieciešamies treneriem iegūt pieredzi un nobriest par personībām, veidot bērniem attīstības piramīdu sporta veidā, audzināt bērnos līderismu. Treneri pat labāk mācās sporta akadēmijā, iegūst pieredzi gan sacensībās un patstāvīgi savu pilnveido. Judo. Vēlamies un nepieciešamies audzēkļu noturēšanu sporta veidā ASM grupās, audzināt bērnos līderismu. Mums ir tā, ka trapies, ka judo nāk no nelabvēlīgas vidas, teiksim tā, un viņi pabeidzot vidusskolu, viņi nemeklē iespēju studēt augstskolā, lai viņi ieinteresē, teiksim, ar studijām, un ka viņi varētu turpināt gaidu, viņi meklē darbu. Un līdz ar to mēs tā kā no vienas puses pazaudējām sportistu, un bet par esošo mēs viņam nevaram iedot arī finansēm. Līdz ar to mums sanāk tas pārējais process, kas 19-23 gadu mēs zaudējam vienkārši audzēt. Mēs tas spējam ieturēt. Jo viņš nav tendēts vairs iet studēt, viņš ir Vimbrauts un pārsarā visi rezultāts īrijā nu tieši pēdējā gada. Vēc būs jau neatšķīrs no pārējās valsts? Nē, vienā brīdī. Loža šaušana. Vēlamies nepieciešamies piesaistīt jaunu treneri. Ir izstrādāt jau trīs opcijas, jau uz ko mēs varam iet. Tas ir jāsaskaņo Vito un Gunnars Lavīns, kur ceļu mēs izvēlēsimies iet. Un lai nodrošinātu kvalitatīvu treniņu procesu, tur būs uzreiz arī pateicoties Nilam Dogadovam, ir saņemta informācija, kas ir nepieciešams uzreiz ar treneriem runāt, teiksim, kas ir nepieciešams sporta veida attīstībai, ja mēs šeit turpinām to pilnvērtīgi, mēs vienkārši ekspeciālā. Kāds padomāja, kādi ir treneri? Jā. Viņam vajag to. Mums ir kursus būs iziet, un tie būtu jāatstāt. Tas ir vietējais cilvēks, kurš būtu uzreiz, teiksim, tāpēc, kas būtu ar Aldi mēs runājam, tā problēma, ka viņš īsti neiedrisina
tīri formāli, tai mums atbalsta, kas nebūtīs atbalsta. Jo, pilnēdu. Jo, pilnēdu. Kā jau Džersim Latsi ir tas ir? Paši mēs lēmēm. Es to atbalstu. Džersim Latsi, ja viņš tā vērts, nu tāpēc nevis piekrīt. Nu, tu vajag virsīt jautājumu. Ko? Tēmēr jautājumu. Ne, tevēs jau viņš jau iepriekšējais nevar būt, mums mēs varam piesaistīt tikai jaunu. Ja mēs gadījām no tā rāna puša, kaut kas būs. Nu, pareiz, nu, nokonstēt, ka diemžēl, ka nav, tad, nu, nākošu. Jā, labi, tā peldēšana. Pilnveidot skolu peldēšana. Airešana? Peldēšana, kardēšana. Pilnveidot skolu peldēt apmācības programmu. Gatavot peldētājs augstāko rezultātu sasniegšanā. Treneriem pašizglītoties, stiprināt savu pieredzi. Reāli sasniegtais. Lai būtu iespējams pilnveidot skolu apmācības programmu, ir nepieciešams piesaistīt jaunas treneris. Šobrīd mēs esam piesaistījuši Kasparu Černjauski, kas ar pirmdienu uzsāks darbu. Un viņš bija pats bija traumēts, tāpēc viņš nevarēja iesaistīties ātrāk ar 1. septembri. Treneru un audzēkņi pilnveido sevi un cenšas sasniegt augstākus rezultātus, piedaloties dažādās sacensībās, lai sekmētu mūsu piramīdes nokļūt. Diemžēl augstākā līmeņa sasniegšanai, dalība Eiropas čempionātos uz pasaules čempionātos sasniegšanai traucās pariņu trūkums, kā arī nepieciešam regulāri peldēt 50 metru basēnā. Šeit es mīlu konkrēti nevis nodaļus, doto brīdi, jo tur mums ir bērni, kas nāk, bet Robert Jurčenko, kas būtu tiešām talantīgs un spējīgs puises, bet lai viņš aug tālāk. Es uzskatu tā, ka vai nu viņam ir jāmaina vide, bet mums ir jāceļ 50 metru basēns. Jo šeit viņam vienkārši šeit nav, viņš šeit atstrādā bez mērķa. Smaiļošana un kamē. Veicināt audzēkņus izpratni par sporta veidu, rūdīt audzēkņu raksturs. Diemžēl, jā, jūs, mēs pirmīt nezinājām, tas ir tas, ko es pats konsultēju nonākot bāzē, vairāk es jaudzēkņiem. Tas, es pats biju ērētājs, un tad es neredzu to, ka tā ir pēcicība, tas, kas, to, ko mēs darījām, ko viņi tagad dar. Īsie treniņi, bez rakstura, bez tehniskā izpildījuma, bez motivācijas. Nu, nu un kas ar to pamainīs to situāciju? Es ceru, ka... Morāli? Pirmkārt morāli, otrkārt Dignai un Ilinam jābūt tiem velkoņiem. Viņiem jābūt tiem etaloniem, kam gāja bērni ir sekoči. Bet kādam tas viss jābūt? Viss jābūt. Viņi jau direktors. Nē, Digni jau ir treners. Tāpēc tagad ir tāpēc sekoči. Tāpēc ir tāpēc sekoči. Jā, un arī, nu, aktīvs pats mācās sporta pedagogus atpētējumi. Sports vingrošana. Nu, vai tu tur ir skaidrs? Nē, tieši tas pats. Viegli plētika. Problēma tāda, ja to federācija aizlapēs, tev vajadzēja pārdot viņus arādiem. Visus. Mēs pārdodam arābiņu, sartē no arābiņu. Man, nu jā, dienvidnieki. No arābiņu, tie viss vairāk naudas. Nu, mēs, protams, jau pirkām inventāru tiem. Jā, to jūs arī minēt. Inventārs ir. Inventārs ir. Radikāli. Lielu nauti. Jā, metilācija jāatrisam pilnīgi visās bāzēs, gan judo, gan vingrošana un manežā. Tur ir tā, kad cilvēku manežā tagad ir vieglietiem saskriem treniņi, tur aiziet paralēlo hokejas trenējās, paralēlo šortrekisti, ja tiekšā jālietas uzlīst, un tad viens noklepojas, un nākšajā dienā, teiksim, trenējās ielēcīgi 300 cilvēki, nākšajā dienā 100 nav visklepomājies. Beidz. Es nepārstīlēju, aiziet pas tiem godīt. No labi, jāš. Labi, viņi tālāk. Tā, vieglieti. Treneriem sadarboties ar sporta skolotājiem, lai varētu veikt atlas bērniem. Treneriem mainīt treniņu struktūru. Treneriem pašizglītoties. Iesaistīt gados jaunu treneri. Uzrunājot sportā akadēmiju, kas varētu pie mums pieteikties, vai mēs varētu uzrunāt cilvēki, tikai viņi nosauc par šiem gadiem. Puis, kas mācās magistratūrā, kas tiešām ir spējīgs, kas būtu gatavs, ir tikai viens cilvēks. Tikai viens. Par visu, pa visu labi. Olimpiādē jaunākais treneris bija 45 gadus jaunākais. Jaunākais. Nu, tu vai tu vienīgo savāk? Viņš būtu labanīgi paci treniņu nometnē Polijā, un tad jau tā... Tā mums labākajā Polijā. Tā. Notiek audzēkņu piesaiste. Augstos audzēkņu. Arī augstos audzēkņu piesaiste. Notiek vieglatlētikai, bet pārsvarā tie sanāk pārpalikumi no citiem sporta veidiem. Pārsvarā no basketbola, no visiem, kas ir emocijas sporta veidi, tie pārpalikumi. Līdz ar to treneri
tā jau cenšās darīt visko, vajag jau iegatavot tikai specifiski sportveidi. Ja nav, tad nav. Tāpēc arī treneri izvēlējušies vieglāko ceļu, treneri šķēp, lodi, disku, un tur, kur reālāks piemesams ir. Nu, mans uzsvars bija, mums bija pedagoģiskā sēde, mans uzsvars bija arī, lai viņi attīst tos sportveidus, skatās, kur pa visu Latviju ir viens, divi bērni, kas nodarbojas, lai mums būtu tas otrais, trešais. Jo medaļi nevienam kādā sportveidā, un tomēr ir Tā jau nesanāks, kā. Nu, labi, jā. Nu, un tāpēc ir uzdevumi un izpildi. Man ir uzdevums ar piesaistīt jaunu treneru vietklētikas nodaļā, kā arī pārstrupēs nodaļas darbu. Organizēt treneru semināru, tas pats, kas basketbolistēm ar konkrētā psiholoģija. Un dažādo treniņu darbu metodi, atklāto treniņu nodarbību organizēšanu, treneru piesaistīt no citām pilsētām, kas arī varētu ienest kaut kāds vēsums pārmaiņas pēc. Kopvērtējums ir tāds, kad, mūsu sportisti, es uzskatu, nav izdarījuši maksimālo, ko viņi var izdarīt. Nu, ne sportisti, treneri? Kopsumā, tur jau ir, tā jau ir pieci reakcija. Labi, lūdzu jau Daņa. Nu, Daņa par to paskatiešanas priekšlikumu vajag papildināt. Jā, no tiesi pār man par to bija jautājis, par paskatiešanas. Jo bez tādi jums nekas to nesanāks. Pēc to papildināt? Lūdzu. Jā, kā, es arī uzskatu, ka sportsklubu treneriem ir vajadzīgi padziļināt analīze. Tāpēc arī piesaistīt ļoti zinošu cilvēku. Jā, tas mums atsevišķi jāpēc. Tad hospitēšana bez tās nebūs nebūs. Tā kā mēs skolās tagad daram, tad nokonstē, tad, ja tas līmenis ir, nu tad viņš ir. Ja nav, tad iespēja mācīties un uzlabot. Ja pēdējie 2-3 gadi nav, paldies, tiemžēl, nepareizs izvēlēt sarodas. Es ļoti domāju, ka ļoti būtiski saprast, vai treneris prot analizēt savu darbu, ko, kā es plānoju, sapratot, jo bērnu trenēšana, tas ir cilvēks. Skaidrs, mēs pa kosturēšanu skatīsim atsevišķi. Vēl kas? Tas būtu, kas bija izpētēt par etam. Protams, sporta komisija arī šo jautājumu izvērtēja, un viennozīmīgi bija ieteikums, kad ir jāpiesaist zinošs cilvēks, kas sniedz ne tikai analītisko izvērtējumu, bet arī metodisko, tas ir kā arī seminārs organizēt un mācīt. Jā, ok. Labi, kolēģi, kas vēlas ko jautājumu, ko piebilst? Redziet, nu, sportā, protams, un sporta skola jau nav tikai uzdevums sporta meistarīt, tā nav tikai tās uzdevums. Tā ir īpaši zīme, nu, kura tad labākie tad arī tie sasniedz augsts rezultāts. Bet ir svarīgi, lai treneris prot no tā audzēņa, kas pie viņa ir, atbilstoši viņa tur fiziskiem dotumiem, koordinācijai, citiem talantiem kopā, ka viņš sasniedz sev atbilstošu rezultātu tajā sporta veidā, kurā viņš trenējas. Ja? Viens ļoti labs rezultāts viņam būs, nezinu, 1,80 m, ja viņš pārliks citam, tas būs 2,20 m, jā, vēl citam 2,40 m. Jā, nu labi, 2,40 m, neaizpiekas, 2,20 m paliksim, jā. Nu, lūk, un lai to noskaidrotu, jā, ir protams, vajadzīgs šis te, vajadzīgs ir šī darba analīze. Un ja tam trenerim piedrūkst profesionalitāte, nākošais ir viņam apmācība, pieredze, un lai viņš aug pats, un viņš nāks līdz arī tie audzēji. Ja viņš to negrib, tad nekāda rezultāta nebūs, mēs varam apzeltīt visas tās mājas, un nekāda nozīme nav. Nu, lūk, līdz ar to jautājums ir, cik viņš efektīvi strādā, un otrs puses ar to ir jautājums par motivāciju. Jūs nepieminējāt to motivāciju nereizi, ja, bet tas nav pareizi. Jums jādomā par motivāciju. Motivācija nevar būt tikai, nu nezinu, draudi atlaist no darba. Ja. Jā, mēs izvērtējām šo priekšrodu. Mums ir izvērtējās. Jā, jā, jā. Ja būs vairāk budžeta iespējas, mēs viņu palielināsim. Bet mums ir vesela virkne sporta veidu nosaukti, kuriem nav to rezultātu. Ja. Bet es saku, mēs nevērtējam tikai pēc tiem sportiskiem rezultātiem. Ir arī ko es minēju, tad es īpaši izglītību vienmēr tāds. Nu, bet par motivācijas pilnvienošanu, par to visu laiku vajag domāt. Nevajag iedomāties, ka ir kaut kādā tagad izveidot un ka viņi ir perfekti. Tas tā nav. Jā, tā kā jūs to nepieminējāt, bet man lūgums, ka to noteikti vajag, lai tā būtu.
priekšlikums uzlabojumu. Viņi jā, ne, jums pašlaik visu laiku jādomā par šo te... Uzlabošanu. Jā. Papildinušanu. Nu tā. Bet tik tāds. Jo tie apstākļi, kādi radīti, kāpēc mēs te skatām, tie apstākļi, kādi radīti, tie resursi, kādi ieguldīti, materiāli tehniskā bāzē un resursi, ko mēs būdam vispār finansējot, un viņi ir ļoti lieli un nesvarīgi, lai tam būtu atpūdīt. Jā. Labi. Nu, tad mēs, kad mēs varētu paklausīties, kā mums iet, tad mums būs kaut kādi. Es domāju, ka decembri mogu, vai janvāri sāku? Nē, tikā, bet nē. Ko, kad tu tur ir vajag grafiks pie tā jautājuma, ko mēs skatīsim hospitēšanu. Tur ir piedāvā divi varianti, no kā izejot ir vajag grafiks. Tā mēs skatīsim ar sažurīs. Tad teikt, ka jautājuma ir. Es jau varēšu iebilst, ka arī šajā gadā notika Eiropas jaunatnes olimpiādes, kurā arī piedalījās trīs ventspēlnieki. Protams, medaļas netika izcīnītas, bet salīdzinot ar pārējām pilsētām šajā sadaļā Ventspils tātad ir galgalī, kas deleģēja trīs sportistus, vairāk ir tikai Rīgas pilsēta, kur 16. Pateikam atliekas. Tēvoks, jā, jau, jā. Jā, labi, paldies, Daini. Tev ir kopīgos, tev, ne? Man nav kopīgos. Mums ir 28 remontus, ir sasniegušu rezultātus, ir nolabalus, kā viņus atbalvo attiecīgi. 28 remontus? Tas atbilst mūsu nolikumam, jā? Jā, atbilst ar mūsu nolikumam, tātad rezultāti ir izvērtēti. Nauda ir tam? Nauda ir sportas. Sporta komisija atbalstīja? Atbalstīja. Jā. Kolēģi? Atbalstīja. Ir ļoti daudz. Nauda ir ļoti daudz. Paldies. Jā, saistības jāpilda arī mums. Tā, par sporta skolas pārbaudu. Jā, tātad esam lūguši Latvijas Sporta pedagoģijas akadēmijas mācību spēkiem veikt analīzi, treneru darba analīzi sporta skolām. Mums ir piedāvājums, kurā tātad ir piedāvājums, ka tiek pārbaudīti daļēji sporta. Pirmais variants 10 treneri, otrais 40. Jā, 40 pareizāk sakot visi treneri otrajā variantā. Kad pēdējo reizi tādu pārbaudīju? 2010. Gadā bija, kad mēs iesaistījām... Cik treneri? Padziļinātā 2010. Gadā. Cik treneri? Arī 40 treneri tika pārbaudījumi. Visi, jā. Manuprāt... Pārbaudītāji bija tie paši vai citi? Pārbaudītāji citi. Zemā krāmā. Zemā. Šobrīd ir izvēlēts modelis līdzīgi kā vispār izglītojošām skolām mācību spēki, kuri var perfekti pārbaudīt darbu un arī sniegt metodisku palīdzību. Tu to, kaut kāda metodiska apvienība mums ir treneriem, nav? Nu. Nav, vai? Katrā federācija ir savas praktiski, viņi uzskata, ka viņi ir gudrāki savu sporta nedaudz. Viņi pat pret LSP ārreizēm nostājās pozīciju, lai opozīcija. Jā. Nu, tad 10 vai 40? 40. 40, jā. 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 Mums arī atbalstīs. Kolēģi, arī jādarbies. 40, jā. Avots varētu būt atlikums no jaunas solidāras organizēšanas. Tur ir atlikums. Jā. Tu visi par otro variantu? Tu visu treneris. Jā, abi visu treneris, tā. Jā. Un termiņš? Tālāk, jums iekšā tad tie paši detāli. Tas sastāvus plānām, kad jūs vēl priekšu. Nu, tas ir korās. Nē, nu, reka grafiks. Jā, priekšā detāli 2014. Gadā februārim būtu viss veikts. Mēs februāri varētu sporta komisiju un tomēr. Līdz decembra vidum šeit tiek piedāvāts informēt sporta skolas un pilsētas vārdības. Skaidrs, skaidrs. Kolēģi, piekļi? Jā, labi, paldies. Paldies. Viss? Nē. Kur? Vēl viens sportists jūsājums pirms tātā. Sportisti daudz. Sports labi. Jā, arī citos sporta veidos, šeit es domāju, augstklas sportisti. No, no. Mēs arī esam trešā lapa. Jā, esam izvērtējuši sportistu rezultātus sporta komisijām. Un lūgums. 36 sportisti? Jā, lūgums. Un treneri, protams. Un treneri, protams, jā. Sporta komisija izvērtējas atbilstoši nolikumam? Nolikumam, jā. Un naudas līdzekļu ļoti mēs iekļaujamies un vēl 1700 ir atlikums.
tā totālīgi esam piedalījuši. Tur redz, veterāni, vēstnieks, Konkars, Sukarevs. Jā, un to basketbolu. Šeit arī basketbolu mēs nav, ne? Es jau gribēju basketbolā vairāk, es kā komisijas loceklis. Nē, nu jūs tā vienos jūs komisijas kolēģi. Iebildami? Nav. Nav? Nav. Paldies. Paldies, jā. Labu. Paldies, jā. Un pareizi jūs izdarījāt. Viktor, bet ko čiņš mums arī man jāpēc? Paldies. Pa piecām stundām. Kas es tur... Es neapskaldēju. Te mani vajag.